Hey, we are live in 2005. Jūs nemaldaties, ir 2005. Gads. Jā. Plus, man matemātikā bija slikti, plus 9 gadi. Tātad ir 2014. Gads pagaidām, bet drīz būs 2015. Gads. Jā, bet kas šis ir, jūs zināt? Šis jūs ziniet, kas ir MMS? MMS, tas nav nekāds BMGS, ne PSRS, ne CCDS, ne CCCPS, nekas tam līdzīgs, tas nav. Tieši tā, nav. MMS, numur 5. Tieši tā. Tieši raid, kas tik solīts. Tātad, tie jau cilvēki mums te nāk. Jā. Es uzrakstīšu, lai... Rakst, ko tu gribi, vai ja gribi ar bakst. Tad, pulkstens ir 18.01 vispār manā telefonā. Tad, jā, bet, šis ir MMS. Kā jums interesē, tad, norisinājumi, mēs to veidosim mēram tā, jā. Kā? Mēs sāksim ar to, ka jā. Mēs paši runāsim par vienu tēmu, ja, par kuru mēs esam izdomājuši, ka mēs runāsim. Bet pēc tam ar laiku. Bet pēc šīs tēmas, tad mēs sāksim diskutēt par tēmām, par ko tiks diskutēts komentāros, un par ko būs vairākums komentāru. Par to arī tiks diskutēts un runāts, un, protams, beigās arī jautājumu. Vai. Es gribu noregulēt tā, lai jūs čatu redzat, saprotiet, nevis bezdat man virsū uz muguras. Man karā bišk. Tā, pagaidi. Edits scene. Šis, zini, kas šis ir? Šis gals. Ja nē, tu pašam. Nu, diemžēl būs šitā jāatstāj. Būs mums mazākas sejas. Šitā, nē, šitā. Kāpēc jāatstāj. Tik daudz ir kaut kāds problēmas? Ārā lietas līdz, ko es domā par to. Totālā pakaļā. Dupsī. Jā. Dups caurumā. Vai tu tagad līsti? Nekas nelīsti, es nezinu. Es braucu šurp smidzināju. Nu, šito rajonu gangster. Šis ir gangster rajons, ja jūs neesat gangsters, tad es nezinu, jums jāvalk ir pampers. 8 cilvēki, es domāju, ka vispār neviens nenāks. Pa brīnum, bet jā, ja jums interesē, jā, šitie Nike's, bet pasies, cik viņi tīri. Redz? Šis? Nākamreiz atved punčs, jā. Ak, nē, akal es aizmirsu, jā. Šī nav reklāma, neviens nereklāmē nekāds punčs. Tieši tā, te neviens, šis ir MMS. Jā. Bez kompromizācijām, tieši jā. Tā. Jā, nu saprotas, šo stream problēmas būs, jā. Ja tev es nezinu, pārkārt. Problēmas daudziem ir normāli, daudziem slikti, tāpēc nav. Jā, tiešām, es nezinu, kāpēc. Jā. Kam ticēt mūsdienās? Nevienam nevar ticēt. Kā Lembim iet, reāli, kam interesē? Kā viņam iet? Tieši tā. Viņš interesē, kā Artusam iet. Lembergs, jā, var iet tur, kur ir. Tātad, nu, pa ko varētu parunāt šodien, ko? Kamēr mums neviens neko nav paprasījis. Nesiet Instagramā ielikt videoklipu, jā. Ar vien tādu cilvēku. Jā. Kas nav bagāts, jā. Kas nav bagāts. Kas ir slavenākais bomzis Latvijā, viņš laikā. Ak, tad Gricmaņa kungs. Tie, kas nav redzējuši, viņam ir jāredz šis videoklipiņš. Tie, kas nezin, kas ir Gricmaņa kungs, man jūs žēl. Tieši tā, kā var nezināt? Nu tad lūdzu, skatāties. Jā, Gricmaņa kungs reku. Jā, bet es esmu gejs. Jā. Tas bija Gricmaņa kungs. Tur nevarēja dzirdēt, ka viņš turpināja kaut ko teikt, bet viņš apstulba. Un viņš teica, nu bet tas ir normāli. Jā, bet tas jau ir. Kas jau jāpasaka, bet jautājums paliek tāds. Kāds? Kāpēc viņš ir tāds bombs? Tieši tā, kāpēc? Jo viņš ir slavens aktieris. Jā. Viņš ir labs mūziķis. Viņš māk spēlēt gaisā. Redziet? Jā. Viņš bieži, viņš šis ir klavieris. Pasies, cik es ātri māk. Šī ir tuba. Skatieties, es spēlēju klavieris. Es spēlēju klavieres, es spēlēju flautu, es spēlēju akordeonu, ko vēl var spēlēt? Es spēlēju bungs. Es spēlēju un vēl pagaidu, kā tu Es spēlēju ģitāru. Harmonikas.
Tieši tā. Es esmu staigājis orķestris, jā. Saprot? Ritsmeņa kungs ir tāds pats, jā. Bet viņš specializējās klavieru spēlē. Viņš uzskata, ka ir labāks par Raimondu Paulu. Bet klausies. Bet kāpēc viņš tāds cilvēks? Kāpēc viņš bieži muzicē tuneļos? Kāpēc viņš ir nu, varbūt viņš nav bezpajumnieks, es īsti nezinu. Bet kāpēc viņš ir... Viņš ir tarakāns. Bet kāpēc... Kāpēc neielikas... kā varēja šie... Es nesapru, kā šie... Nu, tu var runāt! Es nesapru, kas tev tur notika. Nu, es gribu Twitterī ielikt, jā, bet man es neliekas. Es gribēju tev jautāt jautājumu, kāpēc tev viši bombs, tev viši muzikants un aktieris un tāds talantīgs cilvēks. Redz, tu to pats nevar atbildēt. Es to nevar atbildēt. Nu, vat, nu, viši bombs. Nu, bet kāpēc viši bombs? Idiņi, es tev to jautāju tikko. Nu, bet ja kas tu nezin, kas tu esi lohs? Alkohols! Bet viņš es nedzēju, viņš ir normāls cilvēks. Viņš ir dzērais. Bombs. Tā. Nu jā, bet Gricmāns tāpat tā. Saprot, vismaz viņš mirs ar prieku, ja viņš ir slavens bombs. Ir bombs, kas nav vispār. Kurš zin tikai... Ei, nu, ko tu domā par jauno Milkas šokolādi ar cepumiem? Es nesēdzu tā. Kur tieši Oreo? Tur jau tā lieta, ka nekas nav rakstīts un man liekas, viņi jau nav nekad jaunie. Ir ar Oreo cepumiem un ir ar Tuc cepumiem. Jā. Viņi ir sen, jau iznākuši, un viņi ir perfekti. Nu labi, es neesmu ar Tuc cepumiem ēdis, bet Oreo ir the best. Jā, bet bija labi. Bet ir labi, bet man personīgi patīk Milkar daļiem. Es to sūdēju daudz, nu labi, nedaudz, bet tagad spēku Milka, spēku to sūdu. Ā, šodien suņi būtu, pareizi. Paga. Tā. Suņi. Čau. Jā. Es pa bītiš skanu seju, ka vien tev bērs. Es vispār neko nedzīvi. Tad tev, jā, tev laimiš skanu seju, ka tikko bērs un Jāna... Viņš nav bezpajumnieks, viņam ir mājas tualetē. Saprat? Nē, nu, ka nē, es nelabi. Davai, pa ko parunāt? Es nezinu, pa bomžiem. Nu, tad runā pa bomžiem. Es tikko runāju, tu tu runāji tikai pa Gricmanu, runā pa bomžiem. Es tieši teicu, es tieši negribēju pa Gricmanu jautāt, es jautāju, kāpēc bomži Latvijā tik daudz? Tātad, kāpēc bomži tik daudz Latvijā? E, tas ir elementāri, tāpēc, ka bomžiem ir jābūt Latvijā. Saprotiet? Nē. Latvija ir bomžu valsts, šeit dzīvo bomži, tikai... Mēs visi esam bomži. Paskatieties uz ārzemēm, kā viņi dzīvo. Mēs esam miskastnieki. Mēs vācam musarus. Pagā, mīļākais bombs Ventspilī? Nu, man personi, leduskapi vec. Ir šitādi, jā. Ir 3000 latvecen, reper bombs un leduskapi vec. Tātad, pakā, vēl bija bikšvec. Bikšvec. Tātad... Pa katru no bombiem vajag stāsti, jā. Tieši tā, 3000 latvecen. Tātad, kā viņi iegūs šo slaveno nosaukumu? 3000 latvecen. Tātad, bija tāda situācija, ka mēs ar viņu gājām uz Rimi hipermarketu pēc piena spēkiem, tas bija es nezinu. Sen, un viņš nebija visos veikals, viņš bija tikai Rimi. Tikai Rimi. Un Ventspilī, Rimi hipermarketu. Mēs speciāli gājām ar kājām uz Rimi hipermarketu, lai nopirkt piena spēku. Jā, un tad mēs gājām un
laikam pa tilti, jā. Pa tilti gāja viena tāda sieviete, tad ļoti neglīta vienkārši. Tādām brillēm cepur, tad... Ak, jēziņ. Sākumā nav, ka tas ir vecs. Jā, sākumā tas... Kā bija? Es viņam prasīju... es viņam prasīju... Nē, viņa nebija 3000, viņa 5000 lāti vecens. Un es viņam prasīju... Pa cik? Pa cik tu varētu? Nu... Stāties dzimuma attiecībās ar viņu, jā. Es neatceros, ko tu teici. Es neatceros tā, es nezinu, grūts jautājums. Jā, viņš kaut ko teica, nē, pa kādu nav, nē, kaut kas tāds bija. Es pateicu, pa 5000 lati tu neiet? Pārāk, kaut kas tur bija tā, ka kaut kas, kaut laikam pateica, ka piekrist un tāpēc viņi 5000 lati. Jā. Kaut kas es nezinu. Es jā, neatceros. Piekrit pa 5000 un tāpēc viņi iesaka 5000. Bet padomājiet, jums iet to 5000. Jā. Viss, kas tevi jāizdara. Labi, es nerunāšu par to, es negribu par to domāt, jā. Jā, tieši tā. Es negribu tā, tad nākamais bomžkungs bija kas? Pa Bikšveicis pārunāsim. Bikšveicis, jā. Bikšveicis, nu kas tad tas tāds bija stāsti? Paga, Bikšveicis. Bikšveicis, tas ir slavenais mirušais. Tas ir tāds, viņš bija tāds apaļīgs esnes čuvaks ar ūsām, jā, viņam bija tāds sirma mat, jā. Viņš bieži... Raidījums ir pa bomžiem, brā! Viņš bieži staigāja savu suni, jā, tāds mazs suns. Es īsti nezinu, kas tā par šķirni, jā. Viņš vienreiz pa vasari, jā, viņš pat staigāja pie top veikala pārvienas, pie piektās vidusskolas, jā. Viņš staigāja ar šiem, bez tupelēm kājas. Bet kāpēc Bikšveicis? Tāpēc, ka viņam bija vienmēr viens un tas pats Biks, jā, tāds sport Biks, tā kā viņam šīs līdzīgs. Nu, tāds plats, bet viņš bija reāli plats. Tik netīrs, plīti, mēs un... Ak, Dievs, bet nu, bēdīgais stāsts ir tas, kā viņš vienreiz, šis ir pavisam nopietni. Jā, tas ir nopietni, mēs gājam trenēt. Mēs gājam trenēties pie piektā vidusskolā, ne iekšā stadionā, bet tas, kas tur ārā, tur tāds pieņem, tāds šūpol. Mēs trenējāmies un viņš gāja garām tieši ar sunu un tur aizgāja skrūmu, mēs dzirdējām, ka viņš bļauj. Viņš tā, viņš bija tā nokrits uz zemes, tas nav smieklīvēts. Es pa to nesmēju. Viņš tur bļauj. Un tur tālumā sieviete pie suni pastāja glābni teica, lai mēs ejam palīdzēt, jā. Jā. Bet mēs negribējām ejam palīdzēt, jo viņš reāli ir bombs, mums viņš piedzērās vienkārši, bet viņš smirdēja, nu viņš, mēs domājam, nu viņš vems tūlīt, jā. Nu. Nu labi, un mēs nezinām, kas notēja, mēs vienkārši gājām prom, nu, protams, tā. Nē, mēs turpinājām vālēt. Nē, mēs, nē, viņš jau tur kādu ilgāk. Ā, jā. Bet tagad mēs gājām, un viņš vien, tas suns, jā. Viņam viss suns, jā. Ko viņš dara? Tas sun, karoči, tas Bikšveicis bombs gulēja uz zemes, jā. Jā. Un suns viņu sargāja, ķipā, pienāca klāt. Un viss, kas gāja garam, ķipā, uz mums arī, viņš rēja, jā, uz mums. Jo viņš aizstāvēja savu saimnieku, ķipā. Un tad mēs aizgājām, un mēs palikām pie tiem stieņiem, mēs turpinājām, mēs to šūpoli cilājām tajā brīdī. Un es skatos, un es redzu, ka tas suns kāja viņam vālēja ārā. Nu, tas ir... es neteikšu, es parādīšu. Kā... Viņš nemelo. Saprotiet? Saprotiet. Es tad gribēju filmēt, es izvilku kameru. Viņš beidz to darīt, saprotiet. Jā, un ir lieta tāda, ka pēc kaut kļūšu stāstu reizi, tas bija pirms kādiem 5 gadiem. Viņš nav četriem, redzēts. 4-5 kāds starpība. Bet viņš nav redzēts. Viņš pirms tam bija redzēts katru dienu viņam. Jā. Bet viņš ir miris. Tas ir 100 punkti. Es domāju gan, kad viņš ir mīrs. Jā, tiem žēl, jo, nu kā teicu, viņš nav redzēts, bet viņš bija ļoti labs. Bet cik ilgi būs tieši rāja, nav nejausmas, cik ilgi. Nu es nedomāju, ka ilgāk pa stundu būs. Tieši tā. Kā nekā tas ir MMS. Tieši tā. Un tā nākamais bija... Nākamais bija, bija reper bombs. Reper bombs, tā tu ir reper bombs. Leduskā pēc pēdējās. Jā, davai. Reper bombs. Tagad es pastāstīšu. Reper bombs, jā. Es uzskatu, ka tas ir mans favorīts, mans slavenākais čuvaks, reper bombs. Bet vēl bija atsdūrei bombs. nu mēs pa bomžiem varam novilkt visu raidījumu, saprotiet. Tātad, reper bombs, jā. Viņš izskatījās labs cilvēks, ritīgi tāds labs. Viņš tāds jauns, es nezinu, es viņam dotu 26 kaut gadus. Tā, kaut jā. Viņam arī, bet viņam tāda pielaizīta mati ir, jā, gar mati, tā kā viņam, jā, bet, nu, vienmērīgi. Un viņš stāv uz apakaļ, nu, tā kā killeri,
mafijas filmās visādās uz aizmuguši tā ar želeju vai ar ūdeni. Droši vien kā ar ūdeni viņš to dara, jā. Nu, un viņš, es tā biju pamanījis, ka viņš nelietoja alkoholu, bet viņš prasīja naudu, un es domāju, viņš reāli priekš ēdienu prasa, jā. Un viņš tās reper drēbēs visu laiku, un viņš izskatās tā pēc kaut kāda Wu-Tang Clan, kaut čuvāk. Un viņam gaita arī, viņš iet tā smooth, tā... Jā, jā, tāds chill. Tāds chill, vidzim, visas bombs, bet tas ir kas es esmu. Jā, jā. Tā ir, nu. Moš tas ir izbijis kaut kāds repers. Jā. Kuram sapiņi pārtrūk. Tieši tā, un saprot, viņš ir krūts čuvaks, jā, bet viņš ir bombs, kā pēc bombs, viņš vienreiz rakās miskastēs, nu. Jā, jā, viņš rakās, nu, bet that's the bomb life. Es nezinu, man liekas... Ai, jā, ment bombs, suņsitēs. Tātad tas ir es uzskatu, bombs. Rapper bombs ir mans favorīts, jā. Teiksim tā. Bet mans favorīts ir leduskapi veids. Viņš ir tāds pārventas... piektās vidusskolas puses. Tā... Fascinē pa bomžiem raidījums! Pamēģi atsies, varbūt to bija kāds bomžs. Bet tā tad leduskapi vecs... leduskapi vecs agrāk, ja, kad mēs bijām sīki, ja, viņam bija šķūns tāds, ja. Un te, tur netālu piektās vidusskolas, protams, atkal. Un mēs tur bieži tusējām, ja, jo nebija citur, kur tusēt. Un bija tā, ka... bieži mēs tur ik pa laikam paskatījāmies ārā, un kā tas sākās kaut kādā sastajā gadā, jau viņš bija redzams jau sen apakaļ. Viņš vienkārši braukējās to savu školīku, jā, garām, jā. Un... oranž! Tie, kas tur dzīvā, viņi redzēs! Tāds uzsaņas vecīs, jā. Un pirmais bija tā, ka viņš pie miskastēm, jā. Tas jau bija sen apakaļ, viņš kaut ko darīja vienu leduskapu. Tas bija viss, kas viņam jādara, jau ko pateicoties tam. Viņš ir leduskapa vecs, un viņš ne tikai vienreiz, viņš ir ļoti daudz reiz, burtiski 80% reiz, ka mēs viņu redzam, jā. Viņš ir ar leduskapiem kopā. Viņš pie tā... musarņīgiem strādā. Viņš nav tipisks bombs, bet viņš ir bombs strādnieks. Jo viņš pie musariem meklē dargmetāls. Tas ir, es nezinu, ko tur krāsainos. Es teicu, dargmetāls? Dargmetāls! Es domāju, krāsainos metāls, tas ir leduskapjos, ir televizoros, tajos ekrānos, iekšā, viņš visur. Tikko redz pie musarņīka kaut ko līdzīgu, viņš iet un kaut ko skrūvē, zāģē nost un liek savā mašīnā, kas ir viņa ritens, školņiks mazais, jā, un viņš tā strādā. Vienreiz bija tā, ka viņš pa vesā leduskapu uzliek savu uz tam bagāžnē, un lasījās pa taisnē. Viņš ne tikai pie tajiem mūsu miskastēm, kas tā, tur netālu no viņš čūņa, bet viņš arī deviņstāveņu miskastēs rakņājies. Viņš goņa apkārt, viņš izbaud dzīvu. Jā. To atsdūrē veids. Atsdūrē bombs. Ej nost! Tas bija arī sen atpakaļ, mēs tad, man liekas, vēl netrenējāmies, jā. Oi, nē, tas bija, jā. Tas bija, es nezinu. Tas bija čips laika. 5 vai 6 gadu atpakaļ jā. Tas bija. Tātad situācija sekojoša. Mēs atkal, kā jau viņš minēja, tajā manā šķūnī sēdējām. Agrāk mēs tur baigi daudz tusējām. Mēs tur freestyles rakstījām, ēdām čipsus, dzērām kvasu. Jā, un mēs tur sēdējām kādu brīdi un... man bija bumbiņa pistole, jā. Es nozagu no savu brāļu. Jā. Es nozagu no savu brāļu bumbiņa pistole. Un tad mēs sēdējām tajā šķūni, durvis vaļā bija, un tur pat pie tiem šķūņiem ir miskastes, trīs miskastes. Jā, visiem mērām, kad 15 metru atomu varbūt pat tuvāk. Jā. Un tur akņājas viens bombs, jā. Es domāju, es viņam saku, ej tu skaties. Es uzlādēju, un es izeju no stūļu, un es šauju tam bombzim. Un es, man liekas, trāpīju. Jā, pat nepaskaties, šādu, pā, un aizgāju mājās. Jā, un aizgāju sēdē, it kā nekas. Un tad, vienkārši sēž. Nē, bija tā. Es tā, domāju, es tā paskaties, es tā skaties, domāju, viņš nāk, un tā kā es sēdē, tikai nekas nav. Un tad, karoče, viņš sēdē tuvāk durvī, es sēdē tālāk. Un ģipaši, un viņš ienāk iekšā, viņš karoči kaut kur tur sāka teikt pa krieviski. Es neatceros, karoči, bet fakts tāds, ka viņš man traudēja, ka izbakstīs man acis.
Ģipā viņam tāds puļķis bija, jā, nu ar ko viņš musarā rakņājas iekšā, tā kā kruķis vai kaut kas tāds. Tāds viņš ģipā manā to biedē, viņš... Viņš tā čista šitā tūkš, tā traudē viņam... Viņam tāds acis bija, ka ir galīgi. Es domāju, viss ir. Jā, bet tad viņš aizvācās prom. Bet viņš nav vēl beigts, es viņu esmu redzējis kaut kur nesen. Viņš kaut kur klaiņo. Tā kā tas ir atsdūrei bomzis. Tad vēl ir suņsitei bomzis. Suņsitei bomzis. Tad, ja karās, tad pārlādējiet labkats trīs reizes. Jā, suņsitei bomzis, tātad... Izbijis policists. Izbijis policists. E, man kauns, ka Latvijā policistiem izbijušiem jākļūst pa bomžiem. Tieši tā. Viņš dzīvo pretēji viņa māja. Tieši pretī. Es, man liekas, viņš pat nedzer. Viņš ne... Es viņu neesmu redzējis, ka viņš dzer. Varētu tā teikt, nesapratu, es personīgi neesmu vispār neko zinājis. Ja, kāds jā, viņš jau man arī. Vai labi nepiedzīvās. Es neatceros, bet viņš grāmatu kaut kādu arī sarakstīja. Jā, viņš sarakstīja viņam kaut kādu grāmatu. Viņš ir tā, viņš, kā viņš ieguja savējo iesauku, jā, ka mēs bijām totāli sīki. Ventspils pilsēta, kur cilvēki ir tik bagāti, ka izmet dārba metālus musarā. Ai, veci. Tātad mēs bijām super sīki, jā. Ir tik sīk, 6. 5. Gads. Un bija tā, ka viņš... Mēs gājām, mēs uz tusējām viņu sētā. Atkal netālu no tiem šķūņiem. Un viņa, tas mens, viņam tas pats suns, kas tagad ir. Tas suns kaut ko izdarīja un viņš vienkārši paņēja. Tad laikam viņš vēl nebija tāds bombs. Viņš sit viņam, ja sit ar to jūru, ar to... Kociņu kaut kociņu, jā. Un... Un tad, jā, tas, protams, mēs bijām sīkāk, un tas reāli mums aizskāra, tas, ka... Jā, mēs viņam bļāvām. Ko tev var? Jā. Un kopš tā laika, nu vienu lietu viņam jāizdar, viņam iesauk. Un viņš ir suņsitējis. Jā. Nu, ja mentbomzis slash suņsitējis. viņam ir šausmīgi līk mugura. Jā. Viņš ir... Bet, ja godīgi, viņš, man liekas, viņš ir jēdzīgs cilvēks, viņam vienkārši... Valsts pa viņu nav parūpējusies. Jā, izmet ārā kā miskas. Viņam nereāli mugura, aktīvs tā mugura. Tik šķība. Man mugura ir līk. Man mugura ir šķība. Man mugura ir līk. Lūdzu iepisiet man jā, kāds paģīm. Pagā. Ai, bet es jums saku, suņsitei bombs, man liekas, viņš ir vislabākais. Nu, tādā ziņā, ka viņš... Viņš atšķiras no citiem bomžiem, viņš, es saku, es viņu, viņš dzīvo manā rajonā, reāli. Šī viņa ir man māja, un otrajā mājā nākamajā dzīvo tas suņsitei bomžs. Viņš, padomā, viņam ir dzīvo. Meita, no, tā ir dzērai totāli, to es dzirdi, jā, ka viņa tur bļaurē, viņai ir kaut kāds vecs arī, un tas arī dzērstās, ķipā. Un jā, un tā tas viss notiek, bet tas pats suņsitējs, man liekas, viņš nedzer vispār, es neesmu redzējis, ka viņš vispār lieto kaut ko. Jā. Reāli, viss, ko viņš dar, ir meklē pudeles. Pudeles, lai var iet maizi nopirkt. Tieši tā, es pat esmu redzējis, ka viņš pērk čistā maizi. Jā, un es īsti nezinu, vai vēl ir šitie, nu, bomži, kam reāli var teikt, ka viņam ir daudz iesaugs, bet, nu, piemēram, atgadījumi ir bijuši daudz. Tā, jā. Ka tā vecene, jā, bomžu vecene, kas ir aiz strīpus. Ak, Dievs, tas notikums šitais atceros vienkārši. Tā kā bomžu vecene? Tā bomžu vecene, kas mīs bija šķūņam. Ak, Dievs! Ak, Dievs, bija, tas bija... Ak, Dievs, veci tā, tiem ratiņiem tā bija. Ai, Dievi! Tas ir trauma, jā, uz kādu laiku. Bet bija tā, ka mēs sēdējām šķūnī vienreiz. Nu, tas jau šķūnī, mēs nesēdējām šķūnī, mēs tur gājām ik pa laikam, jā. Tas bija 12. Mēs gājām, man liekas, basketbolu metat uz Sigulu cilas lauku. Un tam mēs ņemām, nē, nu, mēs gājām pēc bums, mēs gājām pēc bums, es atceros, un bija tā, ka iegājām iekšē, jā. Viņš iegāja pēc bums, es tā nedaudz iekšē, bet es paskaties, ka tur tā bomžvecene kaut ko dīvaini tā. Ak, Dievs, bija... Viņai tāds melns apģērbs, viņa bija pagriezusies tieši pret mums, jā. Viņa domāja piks un stāvs laid ārā un viņai vajadzēja nokārtoties, pa pirmo, protams. Un es skatījos, domāju, ko? Es jau paskaties ātri un es iegāju iekšā šķūni, es domāju, ka es tik tiešām aptēmšos. Un tad viņš apskatījās, viņš neticēja, ko viņš atstāvēja, viņa vienkārši paņēma. Izdarīja savas vajadzības, tur pat tur reāli tu redzēji, ko viņi dara. Ej, nu. Ar seju pret tevi to dari, viņi stāvs. Jā. Ak,
Dievs. Tas ir vāks, es jums saku. Un tad viņš arī, viņš vispār, viņam seja bija, ka viņš vēmstulītams. Un tad, jā, viņa aizgā prom, un mēs gājām bumētā. Bet tas bija, tas laikam samarītāji. Mac Monta? Kādas ir jums iesaukas? Viņš ir piderās, es esmu Jānis, tad, kad es iepazīstos ar nezināmiem cilvēkiem, jā, es vienmēr saku, ka es esmu Jānis. Un es vienmēr saku, ka es esmu Andris. vienmēr, bet tas ir tā, tas ir tiešām ar nezināmiem cilvēkiem, jā. Ja, bieži tā, jā. Es atceros vēl spilgt atgadījumu, jā, tad, kad, es zinu, tā Diana C, jā. Cimermana, nu tā neviena nenotirš. Tieši tā, Diana Cimermana, viņa vienreiz bija tā, nu viņa, pirms kā pusgadi, jā, mēs viņu satikām, viņa iepazīstinājās ar jauno Džeku, jā. Viņš tā, čau, es pat neatceros viņa vārdi. Jā, viņš tā, čau, Jānis. Es tā, čau, Andris. Tad jā, protams, jā, viņi domāja, ka mēs teiks, tas īstās, mēs tā arī nepateic. Ai, bet jā. Ak, ne, no viņam zināt. Tieši tā, viņš tāds savārdi, es neatceros, bet... Es neatceros, ne, fakts tāds, ka vienmēr, ka iepazīstas, jā, lai arī saka, ka es esmu Jānis, jā, bet es nekad nevienam mūžā neatceros vārdi. Tieši tā. Nekad. Tieši tā, nekad dzīvē. Nekad. Arī uz ielas, piemēram, kad... kaut kāda krieva nāk, viņa prasa, tipā, kaut ko paprasa, jā, un tu pasaka, nē, piemēram, smēķi, jā, vai kaut ko tā, nu, sāk runāt kaut ko. Jā, kak tībā zavūt? Es saku, Jaņis. Pareiz. Tas ir standarts, nu, ne jau, tu teiksi savu vārdu, nu. Pareiz. Labs, paldies, ka atbildējāt. Nu, bet jā, tas skaidrs, bet. Fuh, man ir tas karstais dzēriens, čipsi, miksts, krēsls. Mums te nav nekad nīksti, es arī gribētu nīkst krēslu. Es gribu iekosit, kad fantiņ, pārēc, kad piciņ, nu. Ojoj, vecīt, tu jau te sapņo, ko? Ē, nu, bļi, nekad neviena meita neskatās šito, nu. Ieraksti komentāros, kad meitene skatās šo. Es tu pateikšu vispār, cik skatās 16 cilvēki. Kāda iespēja, ka kāda meitene no 16 cilvēkiem skatās šito? Es braudu ar to. Ē, man liekas, jāieliek, zini, kur Facebookā, tu uzreiz viss sāks nākt. Šukā. Tā, man tā kā Norbertam ir, es arī vienreiz saku, ka es esmu Jānis, arī, kad teicu visiem, ka esmu Jānis. Mani mēdz saukt arī par Sergeju. Ē, čau, Sergeju kung. Te nav nekāda pret Sergeju. Kampaņa. Tieši tā. Un... Atgriežoties pa pilnīgi visiem. Kas tas pa smēsls skan? Nav pat jāatgriežas īstenībā parunāja pa pilnīgi visiem svarīgākajiem šiem bezpajumtniekiem un bomžiem. Un laikam jāparunā pa... Tas noteikti nenozīmē, ka Ventspils ir pilna bomžiem, vienkārši... Nē. Tie ir kolorīti, tie kolorītākie bomži un vienkārši nav nekāda pretizācija pret viņiem vispār. Tieši tā, bomži ir bomži, lai viņi dzīvo, lai viņi laiž sīvo. Lai viņa saskaņas centra darbinieks svītro. Tieši tā. Es pat nesaprotu, kā var saskaņas centrs būt partijā. To man liekas neviens nesapratīs. Ak, nē, man nāk! Piedodiet, reāli piedodiet. Es tā tiešām negribēju. Tā. Nopietni. Dzīvojat kojās. Protams. O, meiteni, nopietni. Kur meiteni? Yes. Kur? Es neredzu. Ekupļiņ, atbildi, ekup. Es esmu meitene. Kā? Tad kā? Iesmē... Jā! Vai... Tu vidi mēs pārbaudīsim. Nav nekāds Andris, ir Andris. Bez un arī tā, dzīvojat kojās, nu ko? Jā, es personīgi, mēs atrodamies manās viņa kojās. Viņa kojās, jā. Es pateikšu vienlaid, jā. Šis kojas mēsls, jā. Jā. Es saku te grūst viss. Sapi... Bet tavējās nav labāks. Nu skaties, nē, zini ko? Es pateikšu, ka ir, nē, labi, es pateikšu, jā, virtuve te ir labāk. Te podi ir labāk. Te ir tieši te duši ir labāks. Nu, zini, es tā neteiktu, īsti, kas te ir duši atsevišķi, tas nenozmienīts labāks. A, te ir vieta daudz vairāk nekā tev.
Nu, bet te totāli, bet te ir bomžājumi. Savrot, šis ir mans rajons, es te daru, ko es gribu, es te kaut te... Īstenībā viss, kas te ir istabi, viņi identiski lielāk, viņi tikai augstāk. Jā. Nu. Bet kas es, cik te vietā pie tev tur vispār nevaru... Tu jau neesi bijis, kopš es tur ir pārkārtojis visu tu. Nu, bet tur ir viens galds pa visu istabu. Tur, nē, viss pie viena galda sēž. Tā viss ir pie siena. Nu, saprobē mani labāk. Vārds, uzvārds, krūšu lielums, ā, tas ir tā, ja tā ir vecena, bet ne stipri šaubos. Neticiet to, ko raksta internetā. Tieši neticiet. Tā, nekad neticiet, jā. Jums jo, veči! Labdien, varētu jo pateikt varu, bet negribu, lai visi redz. Jo, svistmaize. Svistmaize. Jā, bet nu, kā račiņi var izgribēt? Ej, nu jūs jautājat, nu ko jūs gribat? Mums ir lielā pieredze, liela bagāža ar visādiem mēsliem, labiem... Ej, viņš nemelo. Ah! Kaņo 40 gadus vecs pedofils. Ej, neviens neko nevar zināt. Arvīd kungs. Ej, varbūt pārvīd pastāstīt vai... Pārvīd? No, pārvīd Arvīds Šenkevits. Vai Šenkevits? Šenkevits? Īsti es nezinu, bet jā, spilgts, nu... Spilgts personāžs. Jā, stāsts, protams. Viss sākās futbola laikos. Tieši tā. Kas ir futbola laiki, ko? Futbola laiki ir 2004. Līdz 2006. Kad katru dienu gājām ārā uz viņu sēt spēlēt. Viņam pieskārēja, jūs zināt, kas tas ir. Labākie uzbrucē, labākie vārtsargē, jūs zināt, kas tas ir. Futbola pret krieviem 5-5. Jā, oj, kas tie pa laiku bija. Mēs uzvarējām, pat krievus mēs uzvarējām. Jā. 6-5 es atceros. Tātad pagaidi. Nu labi, parunās sākumā pa. Pa ko es? Par Arvīdu. Par Arvīdu Šenkevits. Viņš bija labs cilvēks, kam bija datori. Viņam bija labs dators, viņam patīk spēlēt vienu spēli, ko sauc Lineage 2. Tā ir online spēle, un mēs viņu saucam par datormagnātu, datormaniaku. Datormaniaks Arvīds. Jā. Datormaniaks Arvīds. Tas ir viss, ko es gribēju teikt. Nē, viss, ko es gribēju teikt, ir tas, ka vienreiz bija tā, ka mēs gājām, uz man dzīvā pie pus, viņi man pavadīja viss, tur Viņš, Arvīds, tur Gints Rimovičs, visi tie gangsteru draugi, Sandis, Mantraus, bet tie bija mūsu gangsteru draugi atraks. Jā, jā, gangsta OG. Viņi man pavadīja un viņi gāja prom. Nākamā lieta, kas notiek, Viņš man zvan, sāk Arvīds maku pazaudēja. Un tā viņš ķipa aizgāja mājas pateicis no savam tētim, viņi gāja meklēt un neatrada. Kā tu to atceri? Un kas notika pēc tam? Viņam ir mājas arests uz kādu mēnesi laikam. Ei, bet, un viņš bija nesen nopelnījis tur kaut kādu naudu laikam. Viņš jā, viņš internetā pelnīja ar kaut ko, nezinu. Programmēja kaut ko, es nezinu. Tāpēc Arvīds bija. Viņi tur sit... A, viņam... Labi, viss nerunās, ko viņi vēl. Viņš tā. Nu, tas bija Arvīds. Tie, kas grib zināt, sīkāk variet, nezinu. Paprasīt viņam. Jā. Tātad, te ir jautājumi radušies. Par ko mācāties puikas elektriķiem? Kāpēc elektriķiem? Tātad, es mācos par telekomunikāciju inženieru. Viss. Es mācos par sportu un veselības mācības skolotāju. Viss. E, tas ir dabiski, jā. Nav nekā pretizā. Tes... Es piesmirdināju. E, piedādēties, jums tur smirda. Jums tur smirda, tad saka. Jums pārplīsa kanalizācijas truba visticamāk, jo jums smirda. Tātad, turpināsim. Evu Normi, ko darīt, ja man patīk meitene, bet viņa mani izmanto tikai seksa dēļ? Pamest vai viņu... Vai izmantot viņu orģijā nopietnā problēma? Pamveiz divi. Ē, tu droši vien nezini, ko nozīmē izmantot viņu orģijā. Viņš reāli nesaprot, ko nozīmē orģijas. Tu droši vien domā, ka orģijas ir
Tu domā, ka orģijas ir seks? Vai kaut kas tam līdzīgs, nezinu. Ē, bet te neskaidros, kas ir. Es viņu neizglītošu. Internets ir pilns pieejams ar šitādu informāciju, šitādu veidu vārdiem. Mēs te nenāksim lamāties ar šādiem tīpa vārdiem. Jā, bļēģi. Neviens te bļēģi nenāks no hodā. Ābļēģi, suka. Nu, vot, tātad, ko tev darīt, ja tev patīk meiteni, bet viņi tevi izmanto? Problemātiska situācija, vai ne? Nu, zini, nu... Attiecībā, kā izmanto? Jā. Redz, bet viņa mani izmanto tikai seksa dēļ. Nu, a ko tev, ko tev citu vajag? Nu, ko tev citu vajag, nu? Nu, tieši tā. Saprot, tas nozīmē tikai vienu, jā, ka tu viņu var vālēt. Saprot, ja viņa tev patīk, ko tev vairāk vajag? Tieši tā, nu. Saprot, attiecības viņas vienmēr iet uz to līdz turienei. Tieši tā, 50% tev jau tas reku tur ir sasniegt, nu, nē, vecīt, nu, paskatīt. Tāpēc, nu, nečakārējies. A, ja tu gribi tādu, ar ko tu rēst taisīt, tur, ojoj, jā, tur. Ē, šito tu var vālēt, meklēt citu vēl kaut ko, bet viņai neko nesaka, ka tu vālē ar to. Tieši tā. A, tai arī būs vienalga, ka tu ies pie cits. Tāpēc, ka viņi tev nemaz negrib, viņi tikai tev vāli ārā, tā ka viņi grib. Labā. Tas arī ir viss. Kur vēl labāk? Tu esi kur vēl labāk? Jā. Ē, tā. Jā. Man ir īsas... Ē, labi turās, reku. Spice pimp manis. Spice pimp. Pimp man. Man ir īsas rokas, un es tās nevaru aiztiepēt savam krānam. Visi mani draugi droči, bet es nevaru. Ko man darīt? Ak, sveti Allahi! Kas šitos jautājums uzdod? Es nesaprotu. Man pilns e-pasts ar šitādi. Nopietni. Tāda nopietna problēma. Ej, mēs palīdzēsim bez kompromizācijām. Tātad vai cita, tātad, ja tu gribi, lai tu varētu... Tev ir īsas rokas. Es, drožīt, mēs personīgi zinām vienu cilvēku, kam ir viena īsa roka. Haidu! Es jums pateikšu, kas šī, ja? Jo vārts, ja? Ir Dagels! Man pohuj! Viņam īs rok! Man viņš besi ārā! Jā! Kas šī? Viņš agrāk, viņa nodirs bērnības laikos, viņš viņu gribēja atpīzģīt, jā? Visu laiku nodirs, ap viņš bija sīks, viņam bail bija tad, jā? No tiem krieviem visiem. A tagad paskatās! Tagad paskaties! Dagel! Dagel nāc šur! Cūk! Tātad, atgriezīsimies pie jautājuma, tātad, ko mums jāpalīdz cilvēkam. Es mierīgi. Tātad, viņš nevar aizsniegties līdz krānam un citi draugi viņam dar to. Ē, tas, šī situācija ir pielīdzināma alkoholismam. Teiksim, tad, kad tu paaugsies, jā, visi tavi draugi ies uz pirtīm dzerstīties, un tev arī būs, piemēram, jāiet dzert, bet tev, teiksim, nebūs naudas, jā. Tā labāk to noformulēt, tad nebūs pa seks jārunā. Un tev būs jāiet dzert, bet tev mamīt nedos naudiņu priekš alkohola. Un ko tu darīsi tādā situācijā? Ha? Tu, protams, ies uz to pirti, jā. Un tu mēģinās nozakt. Tu mēģinās nozakt alkoholu. No saviem draugiem. Tātad, ko es pa to gribu domāt? Ja tu nevar aizsniegt sev, ej pie saviem draugiem! Viņi tev aizsniegs viss. Mēs tev palīdzējām. Būtīs pagaidu, tad kā bija Dagaļa? Ej, pa to nerunas, jā. Pa to nerunas. Stupēc Dagaļa. Tā, pamēģini ar muti aizsniegt. Tā, aha, tā, uzliekat, nē, mēs neliksim. Šeit jāmaksā par reklāmu. Jā, ja jūs gribat pareklamēties, maksājiet mums 1 €. Tieši tā, 1 € pa taisno. A jūs vēl LOL igrājat, jā! Tādi elektriski izskatāties. Ko? Lektoriski. Es esmu lektors, profesors Jānis. Tā, a jūs LOL vēl igrājat? Jo. Jā, es igrāju, man bija 57 punkti. Nu, Silver 3 es biju. Tad es izigrāju 3 vai 4 spēles un viss pakārt pakās un tik līdz Silver 4 un kopš tā brīža es vairs nespēlēju, jo man zai bala.
Jo, kad trešo reizi es tiek līdz Silver 3 un dēļ idiotiem es atkal nokrītu apakšu. Jā. Tā, jautājums. Ir bijuši lieli heiteri draugiem LV. Ej, tu kā tu sveik? Oj, oj, kā ir tas teiciens labais. You don't do shit if you don't have haters. Paga, Freddie Gibbs bija viena dziesma. You ain't shit without your haters. Karoči, kaut kas tāds. Karoči, pa latvis tas tad tūkojas. Tu dari kaut ko nepareizi, ja tev nav hater. Tieši tā. Viens super haters, kas nāk prātā, Jānis Čīka. Tad vēl Svilāns vai Slivāns, kaut kāds čuvaks, es nezinu, no kurienes. Visur ir super haters. Viņus ir viegli atrast. Nu, pazīst. Spokos ir vislielākie heiteri. Skatieties, paņemam balsojumi. Lūdzu! Skaties, kurš ir... Bowser! Tas ir viens no lielākajiem... Edvards 15! Oj, tas ir super haters! Bowser, tas mums heito jau, es nezinu, no pagājušā gada reāli. Pirmu, no kāda uztaisi konta, tad viņš ir... Resna Laura! Pazieties, Edvards! Dinamīts arī rekur haters, redziet. Super, tad es saku, tie super haters. Herbie, oj, tas ir super haters. Viņš ir mega. Labi, pārējos nemaz neskatīsimies. Bet jā, ir draugos. Bet reāli personiski tā mums neviens neraksta. Viņš tā, uz ielām arī neviens. Bieži ir tādas situācijas, jā. Ka mēs ieliekam kaut kādu videoklipu. Bieži vien tas spokos notiek. Tas tikai spokos notiek, teiksim tā. Mēs ieliekam videoklipu un komentārā parādās, kas? Es šos divus redzēju. Aha, stulbeņi. Kaut ko tādu, es nezinu. Un tad mēs, protams, atbildam. A kāpēc tu nevarēji pienākt klāt un pateikt to? Kāpēc tev bija speciāli jāienāk tev un jāierakst? Tāpēc, ka tev bija bail. Tā, ka šo heiteri ir daudz, bet fani ir vēl vairāk. Jēga, ja gribi orģiju, varu pievienoties. Cik jums abiem gadi? Nav pareizi tā. Gadu tu skolā neesi mācījusies vai mācījies. Jā. Cik jums ir gadu? Genitīvs. Man ir 20. Cik man ir? Es neceru, pagā. 22. Man decembrī būtu 23. Michael Jordan. Jersey, no. Tā. Mīnus. Tā tad pagā. Tevi 20. Pagaid! Pagaid tā, tad ja es 93. gadā... 21 man. Tevi ir 21. Jā. Tā. Mēs ar māsu taisam orģijas. Neviens te neko nesaka slikt. Ja tevi ir skaista māse, viss ir iespējams. Mēs visi... Kad liekas, ka viss smird, pārbaudi vai neesi, apdirsies tu pats. Zelta vārdi. LV Mog. Tās emocijas var redzēt naidu. Jā, tas pat agaļu laikam. Cūk. Jā. Garas rokas, garš pin. Cik jūs dienā uzņemat kaut... 3000! Pagaid! Pagaid! Te ir vesela matemātika. Pagaid! Redziet, tās ir dienas un kalorijas. Un šie ir rezultāti. Es nezinu, vai jūs redzat, bet... Apmēram jūs redzat. Šis ir šī man kalorija lapiņa, šī ir pirmā kalorija lapiņa. Es visu laiku ēdu daudz, jā. Ceļš Ventspilī, kad es biju, es tik daudz ēdu, ka man bija slikt, man vēmiens nāca, bet es domāju, ka es ēdu daudz. Bet tad man kaut kad nesen, pirms kad mēneši ienāca prātā, jā, sākt pierakstīt vienkārši, sākt skaitīt. Tieši tā. Sākt skaitīt. Un Hodge Twins teica, ēd vienāli, ko galvenais ir kalorijas. Tā. Galvenais ir kalorijas dabūt. Kas tas tu teici? Hodge Twins tas saka. Kas ir Hodge Twins? Paši vainīgais nezinu. Galvenais ir kalorijas. Ej, sūds kaut vai. Kalorijas. Pagaid. Un es parādīšu, ko es... Jā. Bet es nerādīšu to, ko es. Lūk. Šitās mēsas. Tei, šitajā te pakājā. Nesak neko. Labi. Ja viņi interesēsies, viņi paši apskatīsies un visi izlasīs. Tieši bet mēs atgādināsim to, ka piekdien, šo piekdien mēs filmēsim ko? 10,000 calorie challenge. Jā, 10,000 kilo calorie challenge, jā. Tas būs fenomenāli, jo es dienā no 3,000 līdz 3,500 varu uzņemt. Tieši tā.
Tas jau ir grūtība. Kāpēc tik daudz jau vai pilmasu? Jā, bet 10,000 kaloriju challenge, tas arī nāk no Hatch Twins, bet tas ir challenge, līdz ar to tas ir jāizdara. Jā. Tik staigās par Rīgas, tā ēdināšanas vietām. McDonaldi. Bet saprotiet, galvenais struggles, jūs domājat, ka bodybuilderu dzīve ir viegla. Mm-hmm. A figu nav, pirmkārt jums jāēd, visu laiku jāēd, jā, tas ir viens. Es nezinu, ja jūs nemākat gatavot, tad jūs nekāds bodybuilders nevarat būt, nu, ja jums nav naudas. Teiksim, tad jums būtu uz katru dienu uz kafejnīcām jāiet. Bet ziniet, cik jums nauda aizies uz to katru dienu? Es nezinu, čista, kad 50 eiro vienu. Rūpi sakot, tahrenā. Tieši tā. Tā, ka jums ir jāmāk gatavot. Bet tas ir, tātad jūs gatavojat, pēc tam jūs ēdat to, jā? Un kas ir bez tā viss? Jums jāiet uz tualetes podu. Cik es personīgi reizēju uz tualetes podu, jā, apmeklēt dienā pa lielam? No 4 līdz 6 reizēm. Totālais minimums 3. Jā. Reāli, saprotiet, es nevaru, man baili iet ārā, jā. Kaut kur prom no savējā rajona, kur ir mans tualetes pods. Man ir baili to darīt, tāpēc, ka es nevaru zināt, kad, kurā brīdī man pēkši sagribēsies iet, un kur es atradīšos tajā momentā. Un bieži ir tā, ka pēkšņi tu jūti, ka sāk griezt vēderi, jā. Ir tik turties, un tā griežda. Un tu saproti, viss, tu līd būs, jo tev jāiet. Un tad tu ej un viss sprāks tā. Izsāk sakot, es vismaz. Nu viņš ar, to sauc par nažošanu. Jā. Tā ir nažošana. Tā ir ļoti grūta dzīve, vienkārši. Un kāds tam sakars ar calorie challenge tāds, ka... Saproti, 10,000 kalorijas, tas ir 3 reizes vairāk nekā es dienā apēju. Katra! Katras. Katram! Tas ir katram, jā. Es tiešām, ja es dienā... Teiksim, vidēji 5 reizes aizēju uz podi, jā. Tad man tur būs jāiet, es nezinu, 10 reizes. Bet kur es iešu, tas ir cits jautājums un tas ir struggles. Jo ne, jo mēs brauksim uz centru, tā mēs brauksim šeit padirst, tā mēs brauksim atkal uz centru. Nē. Nē. Tā tās lietas nenotiek, mēs neesam miljonīzi. Nu, vēl nē. Pagaidām nē, tieši tā. Jā. Tā, kas tālāk? Ejat uz svaru zāli? Ejat uz svaru zāli, ja jā, tad cik bieži? Minimums 4, maksimums 6 reizes nedēļā, kas es pajautāju. Nu, vismaz man tā. Jā, es pagaidām tagad atkal tikai uz stieņiem, tāpēc, ka es esmu bomzis. Jā. Man te pat ir svaru zāli, bet pagaid, cik tur maksā? 27 eiro, man liekas. Bet man nav. Es dabūšu darbu un tad es sakšu iet. Bet man vienkārši iet, slinkums iet uz darbu prasīt par darbu. Bet es zinu, ka es tur tikšu. Tad tas nebija jāpiemin. Viņi skatā šo. Tā. Ak, nē. Tātad, ko darīt, ja pieliek bikses matemātikas stundas laikā un ritīgi smird? Man jau vienalga, bet pamācīties smird taču. Nu, skaties reāli. Nevar pamācīties. Un nu, nesmirdies. Saprot, vajag tēlot, ka tu nesmirdi. Tas ir galvenais, saprotiet, bomži, pieņemsim bomzis, jā, iet pa ielu. Viņš nezin, ka viņš smird. Viņam ir tāda mentalitāte. Jā. Tas neesmu es. Tas. Un viņam ir arī cita mentalitāte, ka viņi var dabūt ēst jeb ko, ko viņi vēlas. Saprotiet, paņemsim, pieņemsim. Rupmaiz, jā. Viņi paņems, viņi ēdīs rupmaiz, bet viņi iedomāsies, ka viņi ēd cept vistu. Viņi ēdīs un viņi jūtīs cept vistu. Teiksim, viņi ūdeni dzers, bet viņi jūtīs, ka viņi dzer kolu. Vajag tikai šeit domāt. Tā, ir kādi mājdzīvnieki. Tu, man nav. Man ir kaķis, jā. Man nosprāga suns. Bet teikt, mans iepriekšējais kaķis nosprāga. Man ir jauns kaķis, bet man nav. Tas kaķis ir lohs, lūzers, bombs, zagls. Viņam bail no manis. Es nezinu. Dīvaini. Davai. Šo komentāru par to, ka viņš jūs redzēja. Labi, tas nekas. Man taisa vajag mācīties. Tu... Ai, poh, nakts vēl gara. Veci, tātad pa mācīšanu stragu es pastāstīšu. Tu pa mācībām raksti, jā. Nakts vienmēr ir gara. Ja tu esi students, tas ir standarts. Tad nakts ir tavs draugs. Jā. Nakts un tēja. Tas ir tavu vai kafija.
Tas ir tavs draugs. Saprot, tātad. Pirms 3 dienām bija tāda situācija, bet tad es nemācījos. Tad es kaut ko citu darīju pie datoru. Tad viņš arī te bija, jā. Mēs te atkal sēdējām, mēs, man liekas, sēdējām līdz kad pusi 12. Mēs te bijām, jā. Vidjiks filmējām. Jā, mēs Alien Isolation filmējām un vēl kaut ko tur. Tad es viņu pavadīju, 12. Es biju atpakaļ. Un tad, protams, viss sākās, kamēr es sakārtoju, kamēr es sēstu uztais, kamēr es paēdu, kamēr es aizēju dušā, kamēr es pie datoru vēl sēžu te viss. Garoči, es aizgāju gulēt kaut kur 4. Jā. Un kas bija nākamā dienā, es vairs neatceros. Es gāju uz skolu droši vien. Un mans skola sākās droši vien 10. Tātad 9. No rīta es cēlos augšā. Tas ir, kamēr es paēdu, tās ir 5 stundas miegam, jā. Nākamā diena iet, jā. Tad nākamajā dienā bija tā, ka man bija jāmācās. Es zināju, ka pēc tās dienas man būs jāiet satikties ar vienu cilvēku, un tāpēc man ir ļoti daudz bija uzdots. Fizikā 3 laboratorijas darbi bija jāuztais, jāsarēķina viss, secinājumi jāsarakst, un karoče viss, jā. Un tāpēc es sapratu to, ka bija jāstrādā. Un tad es tajā naktī sāku mācīties, arī pēc 12. Es sāku mācīties. Atkal. Es aizgāju gulēt, pagaidu. Es aizgāju gulēt. Kaut kur 5. Pēc 5 naktī es aizgāju gulēt. For real. Ej, nos, tas bija murks. Tas bija murks reāli. Un tad atkal man bija jāceļās kaut kādos 8 vai 9. Akal 5-4 stundas miegam. Tāda vakardien. Ak, Jēzī, svētie, Jēzī. Nē, pagaid. Vakar es mācījos. Tas jau bija vakar. Ej, tu nost, veči. Ak, tu dievs, es nepaspēju izmācīties. Un tāpēc es domāju, ka es vakar pēc tikšanās atnākšu un es turpināšu mācīties. Un man bija vēl daudz mācīties. Bet es domāju, ka es paspēšu līdz kādiem 2-3. Es mācījos līdz pus-5 naktī. Līdz pus-5, saprotiet. Tā bija man jau tāda stadija, ka es vienkārši, man nav jums ko parādīt, jo es jau tos darbus iesniedzu šodien. Bet tur bija tā, es rakstīju secinājumus, ja es šitā sēdēju, es rakstīju secinājumu, un es rakstu, un es atrubos, es pusvārdu uzrakstu, ja es atrubošu šitā, un tad es pamožu. Es skatos, what the fuck, ko es rakstīju, ko es daru tagad? Un tad es mēģinu lasīt to teikumu, un es nesaprotu, ko es tur rakstīju vispār. Kas tas pa vārdu vispār, ko es vispār domāju turpināt rakstīt? Un saprot, nu tad es svītroju nost, un karoči tādi man bija tie visi secinājumi, vispār nekādi, un tāpēc man šodien fizikas skolotāji pateica, ņem atpakaļ, rakst no jau tos secinājums, jo tie nav secinājumi, un tad es domāju, fuck, atkal, jā, un tākšu, un 7 no rīta man bija šodien jābūt augšā, 7 no rīta, tas nozīmē, ka es gulēju tikai fucking 2,5 stundas, es jūtos kā zombijs tagad mirons, bet man vienalga ir enerģija, saprot, es esmu vislabākais, es esmu viskrutākais, es esmu džīnijs, mē. Tāda ir šī mentalitāte, tāpēc turpin mācīties pa nakti. Baudi prieku, kaifo, saprot. Jā, nakts jā, ir gara, jā. Tu vari arī negulēt. Jā. Kas tev kaitēs? Rīt var vienkārši... Tik gars tās, bet tu jaubanā skokas, tā ir palika. Tad tev vai... Tā, mācies un lūri, taisat kilo milo kaloriju. Ko? Katrs 10 kā vai kopā. Nu kā, nu, mēs teicām, teicu, katrs 10 tūkstoši kā. Ej, paskaties, augšā tur kaut kas. Nu, bet tas jau ir. Cik reiz, nu, tu to jau atbildēji. Jau pļutka nāk. Karoči, uz to jau atbildēji, uz to jau atbildēji. Norbi, ko darat stieņos? Nu, grīn, nu, ko tu dari stieņos? Tas nu, es vālēju. Nu, tas ir redz, es pievelkos. Tas ir šitai, karoči, sā. Bobzis, labs video Instagramā. Tur ļoti daudz labi man videoklipi. Es tik uzdodu jaut, tik rēcu par atbildē, jaut, kāds ir mīļākais youtuberis. Fuck. Tas ir grūts jautājums, ja godīt. Tāpēc, ka, saprotiet, ir dažādi žanri, jā, tiem cilvēkiem, jā. Ko viņi filmē, teiksim. Es varētu teikt, ka PewDiePie, jā. Jā, tie varētu teikt PewDiePie, varētu teikt viskas, nu. Man patīk viņa videoklipi, jā, man patīk, kā viņš spēlē un tā, bet teiksim, nu, ir arī savu mīnus, teiksim, viņš ieciklējas tikai vienā, jā. Varbūt es man patīk paskatīties, es nezinu, kaut kāds humor videoklipiņš, jā.
kamenis skits, jā. Viņš dziesmi tur vienreiz uztaisīja pa kaut kādu hateru. Es nezinu, es nevaru pateikt, bet es droši vien teikšu, ka PewDiePie, tāpēc, ka es nezinu, kāpēc. Zini? Man liekas, es visvairāk minūtes esmu noskatījies viņā tieši. Man patīk visu kaut ko skatīt, man patīk pa bodybuilding skatīties. Es sekoju... Es teikšu tā, PewDiePie un Hatch Twins. Jā, Hatch Twins arī pareizi. Bet tie studija idioti vairs neliek videoklips jau tik ilgi, es nesaprotu, kas viņam kaiš. Nav davu, tā kaifa. Vovo. Tā, jā. Kāds viņam Instagram? Ieliku. Es pateikšu. Es jau ieliku reikam. Bet tur neredzēs tad. BG centrs, apakšsvītra, real. Jā, es aizmirstu, taču tev bija real, taču. Jā, viņam BG centrs real. Es tu uzrakstīšu, saprot, man vajag followers. BG centrs, šik, real. Ak, Dievs, akal Skype aicina, man bez jāra, jā. Tā! Tālāk. Nu, fuck off, neredz tagad komentārs. Bruno, epic. Es reāli viss apstiprinu, bet kādi jēga, es nezinu. Tā, skatieties citus latviešu vlogeru video. Jā, es skatos cilvēks ar kameru reāli. Reāli viņu videoklips es tikai skatos, bet pārējos... Es pateikšu cilvēks ar kameru un vēl tas... Es abonēju viņus, bet es nesaku... Es skatos suņbūdu. Nu, vovovov, suņbūdu arī, jā, bet vēl tas TV3 raidījums, tas... Viss kārtībā. Ir daudz, bet... Nu, dažādi videoklipi, teiksim tā, ko es skatos, bet īpaši tā seko katram videoklipam. Es saku tikai cilvēks ar kameru un suņbūdu, tas ir viss. Pasakiet vienu lietu, ka jūs... Ka jūs līdzināties bērnam. Pasakiet vienu lietu, ja ir, ka jūs līdzināties bērnam. Vienu lietu. Tas debils. Bērni ir debili. Īsi un konkrēti. Īsi un konkrēti, bet tas ir man tagad tavu kārti. Es esmu lohs. Īsi. Kā gāja Spānijā, akals spaisa pimpmanis. Oi, blītu video, un tas ir viss, ko es pateikšu tur video. Bija videoklipu, bija domāts blogs, bet tā nu kāds tārtība. Es tu līt viņiem parādīšu, cik tur ir tie videoklipi. Oi, blīt, cik tur tie viņi bija, pau! Tā, Windows Old Users. Kāpēc tu neizies, ja visi jau ir uz C disku? Desktop, Spain. Skatās. Lūdzu, skatieties, tie visi ir videoklipi. Cik viņi aizsēja? Un man no šitiem bija augstais videobloks. Tur bija tā. Redziet! Parādīt kaut ko, parādīt to, kur es jūtās skrēju. Ne, šitas ir šitas. Kamēr es atradīju? Apakšā, tur jau bija atvēris, paša apakšā. Reku, karoč, nedaudz augstā. Reku, šito. Skatāties! Es kais izsāc mūzikā, ne? Priecājieties! Šis ir Barcelona. This is how you swim? You Mediterranean Sea? Ei, bet viņi jau neredz, pagaid! Ah, viņi tur jau tas ten priekšā ir. Tā, pagaidiet, es novākšu šito... Šīrā te. Un tagad jūs redzēsiet. Tā, skatāmies vēlreiz. Var skaņi dzirdēt? Jā. This is how you swim. You Mediterranean Sea. Look at this. Tur bija tik stipri viļņi, šitā nav, šitas nav nekāds joks. Es mēģināju skriet, bet viņi reāli notriec, un tur bija tik dziļš jau sākumā, ka man gāja pār galva. Un tur tā nogur, un tas ūdens ir tik saļš tur. Šis bija laikam, šis bija maijā, jā. Jā, tas bija maijā. Es to saku, tie viļņi, šis tad viņi noslaucīja tā kā tāds sūd. Es satvienu, bija nereāli. Paga, vajag vēl kaut ko, bija vēl kaut kas super ņirdzīgs. Pa to kalnu rāpšanu. Ai, labi, ne, paga. Tas bija ņirdzīgi, jā. This is how you swim? Visāds čārši. Tā, te apakšā nekas inčīgs nebija, laikam. Tas aliens sūts. Tas ir šī. Tā.
Nu šis, tur man ir daudz neredzēs. Hello. Subscribe to the Kujapats in YouTube and follow us on Twitch. Also, subscribe to Funcase TV on YouTube and follow us on Twitch. Nu kā var heitot šito videoklipu? Paskatās, viņš ir tik krūts. Es nesaprotu, ko var heitot vienkārši. Labi. Karoče, tur ir daudz kas, nezinu, varbūt. Tur ir ļoti daudz. Bet tev jāpasaka vienu lietu. Tad, kad es būs pensionārs, tad varbūt iznāks. Nē, nē, pa februārī es goņu uz Londonu, tā kā tad... Tad būs vēl viens bloks. Jā. Būs krūtu. Tā mūzika atpakaļ. Jā, manis reps. Tātad, turpinām. Kas te tālāk ir? Nu, vat, nu, bet, nu... Pazīst, čau. Jau, nu, nerakstu, taču, esmu skaiši. Ē, nu. Varbūt, ja jūs esi ieskatījuši ar strīm, tad nerakstu, jau lūdzu. The Goat? Ko tu lai... O, tā! Tā, reku, nākamais, vai kaut kur... Norbi, kad tev dzimpene? Ē, ko tu dar? Pirms kādi jautājums! Jā, jā, viss, viss. Paļīgi, gan viss. Vai kaut kur... Vai kaut kur var redzēt... Vecos, kas tikko notika video, kuri izdzēst no YouTube. Jā. Droši vien nekur nevar redzēt. Tikai manā datorā. Jā. Viņa datorā. Jā. Tas ir viss. Ja tas ir viss. Redzēt. Varbūt kādu dienu mēs varbūt sāksim likt atpakaļ tos vecos. Varbūt eksperimentu pēc vienkārši ielikt kādu no kas tikko notika pirmās sezonas kaut kādu. Un paskatīties, kāda būs rezonance, ja viss dirsīs, kas tie pa sūdiem, tad mēs dzēsīsim ārā un viss. Jā. Tā, labi. Tālāk. Ko tik agresīvi šodien? Ē, es nezinu. Tas tiešām katru dienu. Tā. Tā. Norbi, kad tev ir dzimpene? Man dzimpene ir 11. decembrī. Vārdien man ir 27. novembrī. Tā kā es gaidu, lai apsveic visu. Nu, protams, ar 5 eiro vismaz. Minimums. Minimums. Tā, ko dari stieņos vālēju? Es gar zemi. Ej, a ko es nepareiz pateicu, nu? Ko tu stieņos cit var darīt? Mans PewDiePie, The Goat. Aha, real life stone face. Čaļi, jums interesē tikai bodybuilding vai interesē arī powerlifting spēku? Saprot. Mēs gan vēlējam, gan uz bodybuilding, bet... 24 cilvēks! 24 cilvēks! Nu, es negribu lielties, jā. Jā. Bet, nu... Ko tu teici? Es esmu speciāls par viņu. Tagad. Šis būs live action! Live action! Live action! Viņš mirstu! Es jau saku! Tu mirstu! Divreiz pietiks! Divreiz pietiks! Es saku vēlreiz, viņš kaut ko tādu pateiks, es viņu sadurs. Viņu galvu sagriezu. Es viņam te vēders sagriezu. Bipidera, bet tu tā mies. Jā. Nekas tev ir. Tad paga, pa ko mēs... Tu kaut ko par spēku. Adidas vai Nike? Pagaid. Nu labi, turpinām. Nu, tas kā Nike, bļi. Pagaid, es nepateicu pa bodybuilding vai powerlifting. Man patīk būt stipram, jā. Bet es īpaši neesmu koncentrējies uz powerlifting vai tādām lietām bodybuilding. Vienkārši švālējot nāk viss klāt. Jā, tas ir gan viss. Spēks, gan... Nu pēc man arī nevar patikt, ka bodybuilding, jā. Tieši tā. Tā kā es uzskatu viss kombinējums, saproti, universāls. Tad Adidas vai Nike? Ap divi. Bet vislabāk Jordans. Tie, kas nezin, kas ir Jordan. Kur tad tev jādas cietums, Krievijas cietums? Tā. Ielieciet Vimeo, man tāds nav. Kāds jums mīļākais ēdiens, krāsa un dzīvnieks? Tā, kaut kāds sīk meite. Tādi jautājumi, zin? Tā kā eska. Šis ir eska. Davai, kāds jums mīļākais ēdiens, krāsa un dzīvnieks? Lūdzu. Ak, Dievs, nu. Ēdiens. Viss kas ass, bļi, man gar, ass, mēs, šis tā ass, krās. Neaizmirstiet abonēt mums. Krās, zaļi, kāpēc zaļi, tāpēc, ka es esmu Boston Celtics fanāts, un es nezinu, kāpēc es zaļi krās. Un dzīvnieks, es nezinu, dinozauri. Tā, bet mans mīļākais ēdiens, es nezinu,
pizza varbūt. Bet man ir reāli daudz mīļākie ēdieni. Drīzāk man būtu vieglāk atbildēt, kas man negaršo, jā. Krāsa, es nezinu, ja godīgi reāli, es nezinu, kas paklāst. Droši vien zaļa. Dattels negaršo. Jo. Makns negaršo. Majonēze. Oh, svētais Allah. Jā, būs arī majonēze challenge kaut kad nākotnē. Tā, tad jā, krāsa ir droši vien zaļa. Un dzīvnieks, es nezinu, ja māja dzīvnieks, pagaidi, tur bija, ne, vienkārši dzīvnieks, es nezinu, ja godīgi. Lai iet suņi. Tā, koji, cik ilgi nodarbojaties ar YouTube? 2011. gada aprīlis. Jā. Bet pirms tam arī videoklipi tika publicēti, bet draugiem LV portālā. Un YouTube mēs vienkārši sākām ne jau tāpēc, ka mēs gribējām tur. Mēs vispār nezinām, kas tas tāds vispār ir, jā, mēs tad nedzīvojam pa YouTube. Tad bija vienkārši prikols tāds, ka draugiem LV portālā par viss nācās maksāt. Un arī par galerijām nācās maksāt. Un teiksim, viens videoklips, mēs ielikām vienu videoklipu un vienu galerijas. Nu, tur bija 35 galerijas vietas, jā. Man liekas. Es neko neatceros, bet kaut kas tam līdzīgs. Un cik tur maksāja kaut kādi 40 santīmi, man liekas 39, lai nopirkt vienu to galeriju, jā. Tad reāli mēs nopirkām to vienu videoklipu, vienu galeriju, ielikām vienu videoklipu, un tā visu laiku bija jāmaksā, jā. Vot, un tas arī mūs motivēja vienkārši. Un bija tā, ka YouTube'ā, ja liek, ķipā no citām adresēm liek draugos, jā, nu, embediņi videoklips, jā. Tad tas aizņēma 10 vietas no 35, jā. Tātad reāli mēs varējām ielikt 3 videoklips, nevis tikai vienu, jā. Un tāpēc mēs uztaisījām YouTube kontu, un tad mēs vienkārši likām no YouTube uz draugiem. Bet tā tas pēc tam, pēc nezinu cik ilgu laiku mums aizgāja, ka mēs turpinājām likt YouTube'ā, un tad YouTube'ā mūs sāk skatīties, un tur informāciju mēs skatījāmies, ka draugos mūs nemaz vairs neskatās, tikai YouTube'ā. Un tad atradām arī fokus. Jā, un tad viss aizgāja, un tad mēs tikai pa YouTube dzīvojamies tagad. Tātad, blin, ko jūsu draugi saka par to, ka vlogojat? Nesmējās sākumā vai ko tādu? Nē, mums draugi ir normāli cilvēki, pozitīvi cilvēki, kas saprot, kas ir humors, ka var smieties par jebko, nevis smieties, ka, piemēram, es izdaru šitā, es attaisu vaļā, un man nokrīt korķis uz grīdas. Un man jāsāk smieties par to. Tieši tā. Sāpēc, un ir arī tāds cilvēks. Tas ir izglītotu cilvēku humors, to, ko es tikko minēju. Jā. Un ir arī tāds, protams, cilvēki, kas agrāk bija draugi, bet tad viņi vairs nebija draugi, un tad viņi sāk tikai notirst. Jā, tieši tā. Bet mūsu starpā ir tikai pozitīvi cilvēki. Jā. Mēsls mēs metam ārā, tos mēs neņemam vērā, saprotiet. Jūs paši zināt, kas ir mēsli, tie, jā, kas skatās, jūs zināt, pa ko mēs runājam. Jā. Jā. Bet tā kā no hate mums ir viss ļoti ideāli, mums, saprotiet, jūs pat tajos videoblogos redzat, ka mēs satiekam mūsu draugus, jā, un mēs ar viņiem tur runājam, filmējam, un viņiem nav nekādas pretenzijas, saprotiet. Tā kā tā. Man liekas, pat senč neko nesaka. Man senč, ritīgi, viņi atbalst. Jā, es, man arī viņi teica. Man arī viņi teica. Mums dziesums var dzird, mums dziesuma atskaņoja radio. Un viņiem bija šoks reāli. Jā. Labi. Man reāli senč teica, ka viņiem ir ļoti liels prieks tas, ko es daru, ka viņiem ir prieks, ka viņiem tāds dēls, jā, ka jā, viņš kaut ko dara, jā, un ka viņam tik draudz atbalstītāji un kaut kas tāds. Jā, karoči, kaut kas tāds. Tā, Norberta un Kaspara fans. Pat mils 26 viewers, cik tagad ir, ko? Saprot, bija, pasies, jau stunda. Vajadzētu jau beigt, jā, bet nevar. 27 viewers! Jā, nākamais šis ir pagaidies atņemš, jūs esat labākie. Paldies, vecīt! Paldies, jā. Tā, Jordans for life, sveiki mani, Mati, Trusīši. Es dažreiz ietinu savu daiktu tūlēs papīrā un iedomājies, ka tas ir mēs būt. Rīsi, vai tad nav mīļākais? Jā, rīsi arī. Es teicu, es nevaru pateikt mīļāko ēdienu, man reāli ļoti daudz kas garšo. Tā. Oh shit, motherfucker! Oh man! Gandrīz kolus datoru izlīt. Šitas bija Jēzus, uztaisi vīmē, ko jūs tik skinny? Pagaidi. Labi, kā teiksim, bosses. Skinny? Ko jūs tik skinny? Kur bija joko?
Es nezinu. Man tieši... Nē, bet gains nāk. Gains nāk. Man personīgi lielākais svars, kāds jebkād bijis 94,5 kg. Mani viss, kas vajadzīgs. Es nekomentēšu šo situāciju, jā. Nekomentē, labāk. Pagai, paldies, kā atbildējāt. Pagai, es tev pat... Nē, labi, es neteikšu. Labāk nesaku. Tu labāk nesaku. Es jau nemaz nepateicu. Tu uzmanies, jā. Es nemaz nepateicu. Tā. Kā jūs sākat trenēties? Opa, tas ir gan labs jautājums. Oi, veči, viss sākās jau ar to, ka mums patika sports no mazām bērnu dienām. Viņš droši ne, bet es, kad vēl biju sīks, jā, man vans istabā ir tāds stienis, jā, kur ir, nu, kur dušai var aizbīdīt tos aizskars, jā. Un, jā, es, kad biju sīks, es jau, bļāviens, kādā trešajā klasē, man liekas, vai ceturtajā, es... Vienkārši pievilkos. Es gāju mazgāties un es pirms mazgājos, es pievilkos. Tas bija reāli tas, ko es darīju jau tajos laikos. Un tā tas kaut kā pēc tiem gadiem kaut kā aizgāja. Hanteli sāk cilāt. Dabūju, kad hanteli. Es domāju, visu katru vakaru es, katru nakti vienkārši pirms gāju gulēt, es vālēju hanteli. Jā. Un tad es sāku iet uz stieņiem. Sāku stieņot, tad šitas sāk nākt, viņš reāli... Ui, bļipa, bija tā, bija pat stieņos tāds reizes, ka, nu, kāds... Jā, es pat notiežu arī. Bija 2007. Gadā, jā, tur mēs tur sākam, tur beidzām futbolu spēlēt, jā, viņš tur sāk iet uz tiem stieņiem. Es vienu, kurš gāju uz tiem stieņiem, spaidīju telefonu, kurš gaidi, kurš pabeigs vālē, ka puses tur, kurš zēdi, neko nedēļ. Un tad pēc tam 8. Gadā es sāku vālēt, tad 9. Sāku vālēt, tad sākas gym life, un viss, tad bija perfekt, un karoče tā. Tā tad... Ā, reku, pagaidi, paskatieties, reku. Redziet? Tas bija šodien galerija centrā. Es vienkārši domāju, ilgi es neliku Instagramā nevienu bildi, jā. Es skatos, sēž pie tiem datoriem, ka 4 meitenes. Es domāju, poktis, tad es apsēdos ne šitā te. Un es dabūju 3 jaunas followers. E, veči, šitā ir jādara, saprot. Easy life. Easy life. Tā. Pagad, pa ko runāju? Pa trenēšanos. Pa trenēšanos. Jā, un tad bija tā, ka mans labais brālis, vecākais brālis, viņš atdeva trenažieru. Un kopš tiem laikiem sākās viss, ja tā var teikt, pa nopietni. Un tad tas viss aizgāja. Viss aizgāja, protams, bija pēc tam pauzes, tāpēc jūs rakstat skinny, jā. Bet tā reāli, es nezinu, cik mēs svars cilvēm. Kāds 4-5 gads, ne? Kopš, jā, stabili. 4-5. Jā, tik ilgi. Tā kā zināšanas ir, jā. Tieši tā. Tā tad. Uztais Vimeo, to slīpus, pa Vimeo, nē. Ai, Vimeo ir labs ar to, ka tur kvalitāte ir daudz labāka nekā YouTube'ā. Tāpēc, ka, piemēram, YouTube'ā ir čista tā, ka es uztais datorā izskatās perfekts tas videoklips, jo tāds sharp un viss detailed, jā. Bet es ielieku YouTube'ā un tur kaut kāds compression notiek un reāli miglaināks paliek tas videoklips. Ir tik zem kvalitāte. Tas ir YouTube's. Vimeo viņš nedara tāds figņas un kā ir, tā arī ir. Kas jūs motivē sākt kačāties vai jūs lietot kaut suplements vai vienkārši stot paiku? Pagaidu. Kas motivē trenēties? Kas motivē? Gribēju rokas dabūt. Bet tieši tā. Atceros, tad, kad bija sākt... Nebija meitenes, nebija nekas. Pilnī nekas nebija. Ak, Dievs, ka es cik skinjē. Ej, tu gali, cik skinjē es biju. Bet, kad tu sāk vālēt, tu sapēc, tas ir kaifs, jo asins sāk iet rokas. Ej, kā tā bija tāds sajūtīgs! Es atceros, es domāju, ka tā kā atnes to trenažieru. Tā atnes to trenažieru, es atceros, mēs chest workout pirmajā dienā sāk taisiem. Ej, no, uz stieņiem, chest nevar novālēt. A, tur es atceros, es vālēju, ej, tu gali, man viss ciet, ej, tu gali. Tāds kaifs bija, ej, no, tā bija tik fantastisks sajūtīgs. Tas arī motivē īstenībā. Tad, protams, lūrējām visāds bodybuilding videos, jā. A tagad?
Tagad pilnīgi to nevajag. Tas tieši tā. Tāpat notiek. Visi galvā. Jā, tagad, visi galvā. Man, tagad man personīgi liekas smieklīgi, tā kā es aizēju uz svaru zāli. Es redzu tur tāds, nu, kas ir tievāk nekā es. Un viņiem ir tas papīrītis, kur viņi skatās. Viņi jā! Skatās tas un tas 4-10. Nu, viņi trenēs. Jā, jā. Tagad, ja tev vairāk... Ķipā, es nezinu, man liekas, tas ir vairāk kā pontam, jā. Kad tu pierā, oh, mani viss nopietni, oh, zini, es šitā tēskā. Lai viss redz, redziet, es tāds. E, tas ir viss fufels. Tu reāli zini... Tieši tā. Nu, protams, ja tu neesi pirmo mēnesi tur gājis, ja, ja tu jau eji, nezini, pāris mēnešus, tev jau viss galvā iesēdies, ko tev vajag darīt, cik. Ar laiku tie papīri zūd un tā vietā atnāk telefons un tu ieliec telefonu un tu klausies mūziku un nafiņ tev. Tu vienkārši atsies tev reāli, tu zini, tu atnāc čest vālē, tu reāli zini, ka... Ko tu vēl čest novālē? Nu, bet tas varbūt transformējas, ja tu 5 gadus vālē un tad tu pats paliec pa savu personīgo treneru un tu var pats visu izdomāt, no, vienkārši, varbūt tā, bet ē, reāli, es, ai, nu, labi, visu. Es jūs pilsētas svētkos redzēju, kā vlogojāt. Pagaid, es pilsētas svētku videoklipu neieliku. Kā tu neieliku? Ah, neieliku, ah, jā. Neimberga dzimšanas diena. Pareizi, tad visu. Esmu reālis, nevis optimists vai pesimists. Cik jums liels augums cēm? Ē, es pagājušu vasaru biju 1,85 m un šovasaru es esmu 1,87 m officially. Es esmu 21 gadu vecumā. Izaug 2 cēņi, kur vēl labāk varbūt es nezinu. 1,75 m. Kad tu tik pesimistis to saki? Es vienkārši pateicu, es nezinu. Izklāsies, ja kā tu griezti savu muguru. Kā tad? Man nav iebildums pa manu augu. Man apmierina, jā. Es negribu būt garāks, es negribu būt īsāks. Kruči, jūs esat... Kruči, jūs esat forši jaut. Vai ir kāds youtubers, kuram gribat līdzināties? Ē, es negribu nevienam līdzināties. Tur arī ir tas prikols. Tur ir arī tas prikols. Ka mēs darām... To, kas mums patīk, kas mums interesē, teiksim. Ar ko mēs aizraujamies, saproti? Mums patīk radīt. Un, ja pieņemsim, kāds čuvaks redz, ka kaut kur tas ir bijis, jā, mēs to visticamāk nezinājām, jo mēs reāli. Tad, kad ir jāstrādā, jā, tad, kad jāmācās, ja ir trenēties, ja ir ēst, tad reāli jāspēlē datorspēles, jā. Tad reāli nav laiks, pieņemsim, neskatos vairāk YouTube tagad, kā piemēram, agrāk es skatījos katru dienu, ja, un tad es iedvesmojos kaut kā tagad, nē, tagad man reāli laiks nav visiem izsekot un tur skatīties tos videoklips, es vienkārši tā izsavējos, un tas ir viss, vot. Bet, pa to līdzināšanos, Latvijā ir ļoti daudz cilvēku, viņas reāli uz šitiem diviem, uz divām šīm rokām, plaukstām, var saskaitīt, šos cilvēks, kas grib līdzināties mums, kas kopē mūs, viņam ir videoklipi YouTube. Tieši tādi, kas ir mums līdzīgi, tieši kuri tā. Act like us, do shit like us. Tieši tā, un dažreiz... Ej, tā nav pareizi, saprotiet, dariet savas lietas, jums piemēram, mums daudz cilvēku arī ir prasījuši, ko mums darīt, kā nosaukt kanālu, vai mēs varam nosaukt Funface TV 1? Tieši tā, kāds sakars, bet kurš, kāpēc, lai prasīt, vai var nosaukt, nu, tas ir tik vienkārši izdomāt savu nosaukt. Piemēram, jūs domājat, ka jūs nosauksiet kanālu mūsu līdzīgā vārdā, tad jūs skatīsies vairāk cilvēku? Tieši tā, nu tā. Neviens, jūs vairāk tieši nodirsies. Jūs skatīsies pēc tā, ko jūs liekat iekšā. Tieši tā. Kaspars nāca, kad Kaspars nāca man pretī, sabijos pilnīgi. Kam tu gāji pretī? Es tagad pilnīgi atceries, nezinu. Atceries, ko tu nobiedēji, bijoma. Atceries, ko tu nobiedēji, bijoma! Pagāj, es neatceros, ko es nobiedēju. Es pilnīgi neatceros, ko es nobiedēju. Atvienojos, es kad nobiedēju, nu, bet ja es tev nobiedēju, tad tu saprati, ka es to pa galvu bieži. Jā. Cik verat 20 kā 90. Ko labu var humpalās atrast? Es neatbildēšu šo jautājumu, tāpēc, ka ļoti labi. Es neatbildēšu. Šito. Un es neteikšu, kurās humpalās. Šito. Tieši šito. Eiro 50. Adidas, Jumpers, Lakers. Lakers. Es viņu sev gribēju. Es atradu viņam. Bet man viņš bija paliel. Bet tagad es nožēloju, ka es būtu labāk paliel nesājis. Jā. Ko darīt, kad esi ir esmins un vēlies būt tievs, bet esi slinks? Jā.
Nu, karoči, atbildi, kamēr es te skatos. Tā, tad... Es neatceros vispār jautājumus, šis te negrieks. Ko darīt, ja ir esens, bet ir slinks? Nu kā, nu es varu pateikt uzreiz, ja tu esi esens, bet esi slinks, tad saproti. Tev vajag kādu, kas tev palīdz? Tev vajag kaut kādu draugu, kaut kādu draudzeni, jā, ar ko kopā iet, kas tev teiksim, skriet, stieņot uz svaru zāli, bet es domāju, zin ko, ja tu esi esens, no disrespect, jā, ja tu esi apaļīgs, tad es nedomāju, ka tev vajadzētu uz zāli iet, jā. Tāpēc, ka tev tur apsmies daudz, jā, visi ņirgāsies. Es domāju, pats sākums labāk ir tiešām iet skriet un uz stieņa. Tad, kad maz cilvēki, jā. Tikai to darīt. Un tad pēc kādu laiku sāc iet uz zāli. Teiksim, tas arī ir tāds princips, kas, teiksim, man bija. Jo, piemēram, man personīgi būtu kauns iet uz svaru zāli, ja, piemēram, es nevarētu 50 kg bench press viegli uztaisīt. Man būtu reāli kauns no tā, jā. Tāpēc es labāk eju uz stieņiem vai mājās pumpējos, jā, kādu laiku. Un tikai pēc tā laika es eju uz svaru zāli, man nav kauns to darīt, jā. Tas ir tikai advice. Tas ir advice. Aizēju uzēt burgeru un iedomies, ka paliec tievāks. Skaisti, puiši, bet tās grebenes izbojā skatu asociēs ar nenopietnību un neatbilst jūs. Neviens neteica, ka mēs esam nopietni. Tieši tā. Paskaties, man nav nekad greben, tā ir mans skaistā. Tā nav greben, jā. Paskaties. Man nav greben, man ir vienkārši cik skaisti mati, ko tu āksties? Es esmu vislabākais. Tātad. Pagaidi, es gribu palīdzēt paturpināt, jā. Turpin, ja jūs zināt, jā, cik debīli. Viņš arī, viņš izsastīt zalba jau. Ziniet, cik cilvēks, ziniet, cik daudz konflikta situācijas ir bijuši daļ viņa matiem? Ziniet, ar cik cilvēkiem viņš gribēja sisties daļ matiem? Jūs nevarat iedomāties. Viņš reāli gatavs, ja jūs uzdirsiet kaut ko dzīvē pa viņa matiem, es saku, viņš jums pa galvu dos. Vienalga, tu esi fūters, tu esi sīkais, vienalga, es jums saku, es no pieredzes, fūters. Fūters ir bijis ar bērniem, jā. Un kaut ko viņa bērni sāk ņirkt pa viņa matiem kaut ko tu. Un viņš kaut ko viņiem dirs. Un tas fūters te, neko. Es viņam grib pa galvu iedot. Es saku, viņš čistā katram grib pa galvu dot tas, kas viņa pa viņa matiem kaut ko slīpa. Bet atējot apakaļ nedaudz, saprot, piemēr, ja man būtu šitie mati, es izskatītos pēc dauļa. Tu izskatītos pēc... Pēc tā dauļa. Pēc urod. Un atiniet apakaļ, ja, uz Lemberga karaļvalsts videoklipu un pasaties, kāda viņam bija gar mati. Ach, tu svētais, Jāzep! Un tad tu sapratīsi, kāpēc nav... Es arī nesaprotu sievietes, piemēram, viņas saka, ka nepatīku šitādi. Te, iedomājies, man šitādi mati būtu viss vienmērīgi šitādi mati. Tas nav smuk. Es agrāk, pirms kādiem 5 gadiem, es tā staigāju, jā, tas ir ērti, jā, bet tas nav smuki. Tieši tā. Bet sievietes vienmēr saka, oj, kāpēc vīrieši dzen noscilgs matus jau īsts tais, taisīt frizūras, tas taču tik smuki. Lūk, man ir skaista frizūra, kas tieši jums tā. Nepatīk atkal? Tieši tā. Skaista frizūra, būs garāk, būs vēl šito. Tik perfekti. Jā, tātad. Tev tikai jāiet domājies, ka esi tievs labi, to nē. Izpildīsiet manus MD, ja matemātika, tad mierīgi. Jau veči šī stunda pagāja nemanot tieši tā, pusotru stundu. Fuck, kaut kā jāmēģina nobeigt, jo es eju 8. klasē un esmu 1,82 m. Kuru tas interesē? Es iegūtu ļoti labu kameru, ko es filmēju katru dienu. Ja es iegūtu ļoti labu kameru, jūs filmētu katru dienu, ja jā, tad... Davai, fani, pērkam, gribat daudz video, ja nē. Ej, tu galgi, ja mums būtu spoguļkamera. Es skolā neiet. Vui, kas pavidīgi būtu, ej, tu nos. Tad būtu viss maksimum quality, saprotiet. Tad nebūtu nekādas lažas, tad būtu viss kārtīgi. Tad mēs pat filmas varētu taisīt. Tā kā tad, es jums saku, tas būtu fenomenāli. Mums, mēs, protams, ejam uz to, ka mēs paši gribam nopirkt. Mēs visu laiku kaut ko sev pērkam, jā, piemēram, mēs nopirkām skaņas rakstītāju nesam. Nelielo telefonu statīvu. Jā. Mēs ik pa laikam kaut ko pērkam, saprotiet, bet mums nav darbu, mums nav peļņa savota tāda, jā. Tāpēc mēs nevaram nekur tā iekrāt neko īpaši.
Un tāpēc tas viss aiziet kaut kur tur bezdibeņos. Bet, nu, ar laiku, saprot, progress vienmēr notiek. Un šo divu gadu laikā mēs esam super mega progresējuši. Gan, gan, nezinu. Content ziņā, gan ierīču ziņā. Kas savs hardware? Nu, karoče, jā, sapratāt. Iekārtu ziņā arī. Jā. Tā kā ne tikai mēs augam ar faniem, ar fanu pulku un tādā ziņā, vai aktieru mākslu, bet mēs augam arī ar equipment. Tāpēc, ka jo lielāks cilvēku pūlis, jo lielāk pieprasījumi pēc kvalitātes, prāti. Jā, kāda iespēja katru dienu filmēt, upload video? Skaties! Jā! Jā! Es pilnīgi uzskatu, ja nākotnē, jā, tik sasniegt lielāka auditorija. Tas būtu ideāli. Tas būtu vēl perfekt, un tad arī tas notiek. Tas arī tas, ko es gribu izdarīt savā dzīvē. Es nezinu, cik nu tas ir reāli. Kur tas? No gains? Tā. Kaspar, kādēļ tāda frizūras izvēle? Nu, es izskatos seksīgi tikai šitā frizūra. Ja man būtu vienlīdzīgi mati, es jau teicu, izjūs pēc Total Downie. Es neko nesaku, saprotu. Man, piemēram, man viņa frizūra nepatīk, jā. Bet man, katrs dar, ko viņš grib, jā. Tieši tā. Es neko nesaku pa viņa frizūru, tāpat kā viņš nesaka pa man frizūru neko. Katrs dar, ko viņš grib. Galvenais, tu varbūt tev patīk spēlēt datorspēles un ēst čips, jā, un nestaigāt ar meitenēm tajā brīdī. A man varbūt patīk staigāt ar meitenēm un neēst čips. Jā, un tieši tā, saprotiet. Bet es neko tev nesaku, tu var spēlēt, es esmu pat priecīgs, tu var darīt, ko tu gribi, jā. Daudz, es tev tāpat atbalstīju. Daudz nomelno, jā, šitos matus, jā. Bet ir lieta tāda, ka tikai, ko es satieku, jā, kāds zinām cilvēki, jā, tiešraidē, ja viņš vīrieši kāds personu, viņš puzēs pateiks, kas tev pa matiem. Tikai, ko es satieku, kāds sievietes kāds personu, visu, ko viņš saka, ka ļoti skaists mat. Ar ko man vēl vajag? Neko cīt. Tā arī tā latviešu mentalitāte visu laiku kaut ko nodirst. Tikko kaut kas neordinārs uzreiz. Oh, tu divs, kas tas tāds ir? Tā. Ev kādam nav statīvs priekš GoPro no Ventspils? Nu, mums nē. Varbūt mēs tev palīdzēsim ar šo video, kur Bišofam rakstiet. Kāda iespēja katru dienu to atbildējam. Kaspars varētu būt miesasargs, viņam tāds biedējušs. Var. Labrā. Visiem pa galvu varētu dot bez problemizācijām. Jā, matemātikā mierīgi? Jā. Kur klase tev ir? Jā, 8. Tad vēl mierīgāk. Nē, jums vajag GoPro 4. Es pēc livestream aizsūtīšu tev pa Skype. Ja tur ir ļoti daudz, jā, tad es neko nedarīšu. Jo es arī gribu dzīvot, man ir daudz, kas darāms. Es gribu gulēt, kā jau es minēju, es neesmu gulējis. Ak, 2-3 dienas. Piemēram, ko darīt stieņos? Kas tas pa jautājumu? Tur taču tik daudz, ko darīt. Piemēram, pievilkties, pumpēties, skriet tu vari, ja ir stadions. Ir daudz dažādu vingrinājumu. Tur ir variācijas nereālas. Tā, jo Canon 60D būs pa lielu tik sportiskiem čaļiem un aktīviem. Canon 60D, tas ir vislabākais, to mēs gribam, ja es atceros īsti to kameru, jā, tas ir tā kā 550D, jā, Rebel D, bet viņam ir tikai tas ekrāns, jā, viņš, nu, bīdās, un tas ir fenomenāli, tas ir ideāli tieši priekš viģikiem, ka var nobīdīt to un paskatīties tur, un 60D, tas ir ļoti labs equipment. Tātad, kačāties, paskaties Hardiju, viņš labus vingrinājumus rāda. Kāds Hardijs, man? Nu tas te, tas latviešu veiksms, nezinu, etalons. Jā. Bodybuilders. Nākamais jautājums. Jūs ejat sēņot? Nē. Nē. Kad es biju sīks, tad es ar vecākiem gāju sēņot. Tagad nē. Nē. Kuram vajag spaisu pārdot, lai atmenti brauc tev meklētaliņā. Davai mēs, esam diezgan daudz, mēs, aha, parāda biči. Pīpē cigaretes or something?
Nē. Nē. Healthy people in this bitch. Jā. Pēc streama paskatieties Twitch Alert un Nightbot. Varbūt. A, kas tas tāds ir? Es reāli nesaprotu, kas tas ir. Kad tā dventiņos pēdējo reizi bijāt? Pagājušajā nedēļā es biju viens. Tieši tā. 9. klase. 9. klase tur viegli ir. Karoči, es sūtu, es paskatīšos. Kur mācāties par šo? Tas jau bija atbildēts. RTU un LU. Raksta dzēju, mēs rakstam repu. Tas ir vienlīdzīgs dzējai. Ko darīt stieņos? Atsūti Skype. Aha, mēs viņi... Man ir 600D. 100 eur lētāk nekā 60D un reāli viss tas pats. Es nezinu, es neesmu pētījis. Tā, karoči, kāda jums tagad ir kamera? Kāda mums kamera? Telefons mums ir. Jums, es domāju, pilnībā pietiktu 600D. Kādi čipsi garšo labāk? Oj, oj, oj. Čips ir laba tēma. Čips ir laba tēma. Mani mīļākie čipsi. Ak, jēziņ, man tik daudz garšo. Bet ziniet, ko es teikšu tā, kā tie ādaž čipsi ar vistas garšo. Vistas un sieru načo garš, jā. Kaut kas tāds bija. Tur vistas formas un... Vistkājuma formas. Vistkājuma. Oj, es kad pirmo reiziņas... Oj, kā es iemīlējos momentāli. Tā vēja. Es teikšu, zin ko? Lays vistu čips, bet tie vairs nav un nepastāv. Oj, pat veciem nerunāsim. Nu, tad es teikšu, ka... Es teikšu... Blin, ej, tu gali, es taču nezinu. Tā labi. Tālāk, vairāk egoisti vai baigi izpalīdzīgie? Es teikšu tā, ka es esmu izpalīdzīgs. Es vienmēr palīdzu cilvēkiem, pat... Es, saprotiet, tā ir slikta īpašība, bet man tas piemīt un, teiksim, es palīdzu pat tādiem cilvēkiem, kas man nepalīdz, jā. Kam es esmu palīdzējis agrāk un kad es viņam esmu prasījis palīdzību, jā, pēc kaut kā, viņi man nepalīdz, viņi ignorē vai vēl kaut ko. Bet es viņam, bet tad, kad viņi atkal pēc kādu laiku man prasa palīdzību, es viņam vienalga palīdzu un tā ir ļoti slikta īpašība. Bet jā, es cenšos visiem palīdzēt, tāpēc... Viss man draugi, kas ir, viss man ciena un respektē, un jā. Nu? Šis nav mans stīk. Jā, viens no te, viens no 50%, viens 50% otrs. Paga, tā. Es šodien RTU biju, es arī biju. Jā. Norepēju šo uz vietas, tā freestyle, davai freestyle. Paga, pēc tam nedaudz. Es nedzirdu beat, tā kā es izpārdu. Pēc tam nedaudz. Tā, freestyle studio, studijā. Jūs mācaties RTU, pastāstiet kaut ko par kojām un tad tālu domāju, iet uz turiem pēc diviem gadiem. Viņš mācās RTU. Es uz RTU tev jāiet, ja tev padodas matemātika, fizika, ķīmija. Atkarībā uz kādu fakultāti tu iesi. Bet nu, es nezinu īsti. Ja tev, bet tiešām, ja tev patīk tādas lietas, tad droši nāc šī fenomenāla vieta priekš tevis. Kojas es neko slikt neteikšu arī ļoti normāli. Maksāja 55 eiro. Un man pilnīgi patīk. Tā. Ar pizzas garšu tie, kas bija spēka dienā, jā, tie čipsi arī labi. Vai freestyle kaut ko spēlēs ar, es domāju, ka ne šodien, jo jau ir puse astoņi, es teicu, es gribu. Tā, kurā fakultātē mācāties? Aktīvs! Telekomunikācija un elektronikas fakultāte. Kāpēc tāds, kā jūs nerād ziņās, būtu rēcīgi? Saprot, tas ir viens no mērķiem, strādāt televīzijā, bet ne... Bet, nu, strādāt tādā vietā, kur ir saskare ar... Nu, kur tu vari izlikt sevi, kur... Bendormačs atnāca, var... čau! Bet, žēl vecīt, mēs jau tūlīt taisām mēs neikt. Mēs beigsim, jā! Jau streams pusotras stundi ir. Tā. Sīkais, jau paskatījos jaunas Canon kameras. $395 maksā Canon. Nu, tur tā lieta, saprot, tāda nauda mums nav. Mums nav tāda nauda. Datoru mēs nopirkam. Saprot? Es nopirku. RTU ēdnīca, Vecrīgā. Oj, cik labā.
to es nezinu. Es nezinu par centrālo RTU to apkārtni. Es tur aizeju tikai pēc kaut kādiem dokumentiem un tādām lietām, bet man Ķīpsalā viss notiek. Patīk Vecrīga. Es esmu resns tītars, nezinu, ko darīt, palīdzēsiet. Nu, ja tu esi resns tītars, tad tev kāds apēdīs, tiemžēl. Ok, viens arī nopietns jautājums. Gribas jūs domas dzirdēt, es domāju, iet par video operatori, tad meiteni, jā. Bet domājat, nebūs tā, ka ja es strādāšu par operatoru un arī vlogošu, man vlogošana apniks, jo filmēšana būs arī darbs. Paskaties, cilvēks ar kameru dar to pašu, to tu aprakstīji. Viņam nekas neapnīk. Viņš, viss, kas viņam ir, viņam nav laika vienkārši. Un kur vēl labāk, ka tev maksā par to, jā, kas tev patīk? Tieši tā. Bet dari, kā tu vēlies. Pēc 9. Klases iet uz tehnisko vai pēc 12. Ej, pēc 12. Obligāti. Tāpēc, ka zināšanas tev būs maz. Es teicu, tur būs matemātika ļoti, ļoti stipra. Matemātika būs jāzina un fizika. Ja tev var problēmas ar to būs, tad tev arī būs problēmas visu laiku tehniskajās fakultātēs. Tā, zinat Bausku? Ko, kas? Es domāju, iet uz to pašu fakultāti, kur Norberts. Enerģētikas fakultāti. Jā, droši nāc, labi cilvēki mācās. Par ko Kasiš mācās? Jums abiem vajadzētu uztaisīt fanu mītingu, tas būtu fenomenāli. Es pa to pašu runāju vasarā ar kaut kādu no cilvēkiem, es neatceros vairs, ko bija doma. Bet pavēlu to sapratām. Es vismaz sapratu to pavēlu, tad, kad jau bija jābrauc uz Rīgā. Bet nākamgad reāli tāda tikšanās arī būs. 100 punkti tas jānotiek. 1000%. Tieši tā, tā kā stay tuned. Es nezinu tikai kur, vai nu Ventspilī, vai nu Rīgā, vai nu gan Ventspilī, gan Rīgā. Tāpēc, ka mums fani ir no visas Latvijas. Bet tam ir jānotiek, tas būs. Tā. Kas tālāk? Iesakiet labu PC. Oi, labs PC. Oi, vecenīt. Oi, nav ko teikt. Alienware. Alienware PC. Vai Razer Blade. Oi, viņš ir dzīvi, jā. Tā, mēs fani maši varam samiesies hoķi katrs pa eiro. Es jums kaut 10 eiro nežēlotu. E, ir PayPal konts, jā. Droši sūtiet. Vai bija kamera ātrāka būs. Jā. Tad mani arī apēdīs, jo esmu arī resns tītars. Bez nekādām problemarizācijām. Ja nebūs mītings, es arī atbraukšu obligāti. Rīgā. Noteikti būs Parņagas, nezinu, kas tā Rīgi. Rīgā to tikšanos vajag būs. Tad redzēs, kur par būs. Mītingu ar manīm runāji. Jā, es ar Bišofu laikam. Tā. Vēl 20 cilvēki, fenomenāli. Tas mītings ir ļoti laba ideja, bet info būs tad, kad tas nāks tuvumā. Tagad, protams, neko nevar pateikt. Ej, bet reāli katrs eiro ziedo. Katrs eiro? Kaut ir 50 centi? Kaut ir 50 centi? Iedomies. 20 cilvēku atsūt, jau 10 eiro. Tā, kas tur tālāk ir? Man kartes nav. Tas ir žēl. Apmaksāsim visas studijas. Nekāda laina. Nekāda laina. Ē, bet tu freestyle vajadzētu. O, es dzirdu, pagai, es nedzirdu, es dzirdu melodiju, bet es beat nedzirdu. Uzvecim citu beat. Kāpēc šis ir? Nu, viņš šitam jau ir dziesma. Nu, veci, nu viņi nezinu. Katrs pa 2 eiro un visiem sanāks numera spoguļkamera. Es nemaz nešaubos. Kvā, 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 kvā. Kas tas tāds? Šis darbīs? Jā. Izdirbīt, tāpēc labi. Pa ko vāli? Nezinu. Jā. Es zog biks pa naktīm, es zog biks pa taktīm. Es griežu ar nāzi Jānim. Jā, vecīt, tas bija mēls. Es meloju daudz, es meloju to, ka man ir nauda. Nu tad, mans reps ir beidzies. Es neesmu nekur steidzies uz skolu. Es esmu
kasīs savu otro olu. Jā, šis ir piedziedājums. Šis ir piedziedājums. Šis ir piedziedājums. Šis bija piedziedājums, tagad mans pāns. Tagad es katru dzirdzētu trīs fāns dienā. Un pišs fāns. Un rīt pamožoties un panākt ejot gulēt, es pasaka, es negribu savu štoku pulēt, tas nozīmē. Droči savi jodaini, es tev pasaku, man ir daudz spēks, lai es to varētu darīt, bet maigi. Jā, es bieži eju uz skolu katru dienu. Es nedzeru pienas, tik daudz visiem idiotiem papieri, jā. Es tīri putekļus mājās reti. Tas nozīmē, ka man tu patīk daudz. Tu taisti rap? Jā, es taisti rap daudz. Es esmu repēs profesionāls. Es tev pasaku, es nevienai sievietē nedošu anāli. Es negribēju būt tik banāls, jā. Tagad es tev pasaku, es šo ar Dievu labā, ne jau savu sievas labā. Es gribēju pateikt vēlreiz to, ka man garšo rīs. Es nevienu neiešu atpīst dīvi, es tev pateikšu. Šis ir piedziedājums. Tā. Es dzīvoju šeit un es negribu būt beigts. Es negribu nosprākt no ebolas vīrusa. Bļaļ, es esmu šeit, dzīvs, man nav kleit. Es esmu plīvurs. Jā, es esmu Zigurds vecīt. Mans īstais vārds ir Jānis. Es neesmu no Spānijas nācis un es neesmu Spānis. Jā, vecīt, man ir apdirsts sāns, man ir sadauzīt acis un es mēdz kakāt daudz, es mēdz kakāt naudas. Jā, vecīt, ja tev ir labs draugs blaks sēž, kas repot nemāk un lai spēž, tas bija ļoti skarbi, bet es nezinu, es negribu ēst vārdu, es negribu kastēt tavu māti, es negribu... Tas bija pat rak, vecīt, tas bija pat rak, es tev pasakšu. Ak, Dievs! Piedodiet! Ak, tu Dievs! Tas bija pat rak. Ak, tu Dievs! Tāpēc es negribu freestylot nekad, jo es nevaru kontrolēt, ko es saku. Bet tas ir nav kāds starpi. Šis ir piedzēļ. Jā, bet uzreiz es gribu pateikt, ka seņau, es personīgi, es pats seņau esmu te ne jau par mātēm. Bet es jau godīgi seņau gribu pateikt to, ka es tik tiešām uzskatu, ka es esmu viens no labākajiem freestyliem. Es to nesaku kā kaut kāds smieklu, bet es pasaku. Nu jūs tikko dzirdējāt. Es saku, nu mierīgi, nu... Es vienreiz dzirdēju, es esmu dzirdējis daudz freestyles, nu, bet tas taču ir smiekli, nu, vienkārši, zini, ka šitāds latviešu freestyles, klausies, šitās ir... Kāpēc Kasiš nestāsta par savām mācībām, tik noslēpts? Kā, nu, pateic visu, ko vajadzēja, sporta veselas mācības skolotājs, tas ir viss, bet es nebūšu skolotājs, noteikti nebūšu, drīzāk fitness treners, tas, uz ko es eju. Paga, jāiemet PayPal links. A, ko tu zini, moši kāds atsūti? Nu kāda problematizācija? Es nezinu, moši nekāds āze, es izņēmu ārā vispār, tāpēc, ka neviens... Pagaidi, kā tur bija? Uzspied pār. Nē, tur man liekas nav. Tur bija Downy. Ā, regu, Downy. Jā, bet latviešu freestyles mūsdienas ir šitāds. Jā, es eju pa ielu. Jā, es skrienu. Nē, labi, tas bija labi. Es eju pa ielu, es situ kādu lielu. Dievu, jā, man mājās ir pudele, jā, man kašo pudele. Šeit varat ziedot un face TV attīstībai. Zai, visi. Cik 1000 eiro vienāks par šī dokumā? 2500. Kādas iekšas tam portatīvajam? Ak, jēziņa, es vairs neatceros. Ko jūs darāt Iļu ciemā? Ko mēs neesam Iļu? Labs, šito freestyle var jau Eminem albumā tikt. Kā tad? Bet jau godīgi bija, zai, bijis man pati. Nē, tavs pants bija labs, mans pants bija... Tavs otrs pants bija labs. Nē, mans otrais pants bija... Nu, beigas man nepatīk. Kāpēc man vajadzēja māti pieminēt kaut kādu? Jebal, jūs varat LVHHH aprindās izsisties. Kas teica, ka mēs neesam izsitušies? Es pilni nopietni apsveru iespēju nākušajā, ja būs tas hip-hop freestyle battles uz to aiziet un vienkārši paņemt un pazemot pilnīgi visu. Es saku to for real! Es for real saku! Ā, tu redzēji? Es ne... tas Ghetto Games... Ghetto freestyles, jā. Tur bija viens čuvaks, kas atnāca viņš freestyle un viņš kaut ko tur... Viņš pateica bļeģi vai kaut ko tādu. Uzreiz... Tas ten kas sats to?
Elbakians. Elbakians pienāca klāt un teica, viss slēdz ārā, Mike, tipo. Es varu, ne, tipo. Saki, es mierīgi. Viņš teica, nē, nē, viss būs normāli tas, kas skaitīja. Un viņš turpināja skaitīt, jā, bet viņš turpināja nodirst, tipo, nu, metafors, jā, visāds bliez ārā. Un viņam sanāca atkal kaut ko uzdirst, un, bet tās uzreiz izslēdz mikrofonu ārā un teica, viss šitē tā neies cauri un viss. Bet kāds sakars, tas ir Gero Freestyle. Gero Freestyle, kas tev tur pa ziediem jāskaita ir. Jā, man patika tavi ziedi, jā. Tie ir tikai lieli prieki. Jā, es salauzu priedi. Kas tie pa freestyliem? Freestyles ir reprezents, kur tu tieši saki. Nu, nav jau jā, bļaļ, nākus saka, piderasi tu. Jā, ne jau tā, ne jau tā. Bet visam jābūt loģiskam. Ja tu mēģini loģiski kaut ko pateikt, tad tā arī ir, tās ir emocijas. Jā, tieši tā. Tāpēc es to neatbalstu. Tas ir mēsls. Tā. Jebāl, tu esi izlasīju, latviešu skilu ne, no kā sacerēt normu repu. Jebāl, čaļi, labs, žēl, bahu, jeķ, nav vārdu, ne jau par mātēm. Uztaisat mums hausai viečai, viečai. Labi. Bagači būsiet. Adresa neiet? Kā tas var būt? What the fuck? Kā, reku visi kā iet? Visi kā vajag? Reku atver vaļā. Set amount donation, reku es demonstrāciju demo versiju. Lūk. 10,000 amount. Jūs liekat country, first name, kā jūs sauc. Reku, pieņemsim, Gatis. Kandis. Brigant. Nu, lai neapvainojas neviens. Card number. Card number, ba. Un tā jūs ir kārts numuru. Laikam. Pagaidi. Tas ir, ja tev nav login, ķipa. Tas tev viss ir. Ja login, tad jums nekas nebūs jādara. Jums vienkārši jānospiež, un tas ir viss. Jo jums jau PayPal savienosies kopā. Tāpēc es nezinu, kas tev neiet, jo visam jāiet, es uzspiedu. Visam vajag jābūt. Gaidi jaunu albumu, kad būs. Es gribu pa maksu kaut vai 1 eiro. Kā jau teicām, kad nesen vakar, aizvakar teicām, ka albums noteikti iznāks šitajā gadā. Kad nezinu, bet šitajā gadā noteikti tas iznāks. Tieši tā. Vēl 3 dziesmas jāielās. Tieši tā. Ieliekat arī Alien Isolation Description. Viņi redzēja, tipā, ka, nu es man liekas rādīju. Vidjiks. Alien Isolation, man liekas rītā. Būs jau pirmā daļa. Noteikti. Būs interesanti, es jums saku. Nevar noziedot. Nu kā nevar? Es nesaprotu. Nu kā nevar noziedot? Nu skatāties paši. Nu. Skatīties, links, es vienkārši uzspiežu. Lūk, reku, please enter your donation amount. Ja jūs esat ielogojušies, tad jums tas ir vieglāk. Bet, nu, bet es neesmu ielogojies. Nu, bet viņi, ja, nu, bet, nu, tad reku, tur vienkārši var ielogoties. Nu jā, nu. Tāpēc nav nekādi pārtizāti. Tu redzēsi visu, cik man miljonu konta. Nerā, taču. Ko? Nu redz, ielogojieties. Jums jāielogojas iekšā, jūs rakst. Viss. 100 tūkstoši pārsaka. Un kur te ir? Review donation and continue. Spiež. Nu viss ir to, ko. Viss. Problemācijas ir atrisinātas, saprotiet. Tā, labi. Kā, tā. Samurais gints. Ui, blī, tā. Neiet donation links, nu kā? Screens. What the fuck? Sorry, your last action could not be complete. God, sorry. Es tiešām nesaprotu. Pagaidi. Es tur, man liekas, problemācijas visu satrisināšu. PayPal. Tas nebija nekas! Tas nebija nekas! Jūs neko neredzējāt! Ej, tas nebija nekas! Tas nebija nekas! Tā, lagi. Paga, te jauns! Vai labi! Tas bija jāredz, jā! Tas bija jāredz! Tie, kas neredzēja, man jūs šēl! Paši vairīgi! 1, 2, 3. Oh, Dievs! Oh!
ir viss. Ei, tas nav jāredz nevienam! Tā, nē! Apaga, viņi man liekas neredz. Ā, neredz! Fu, paldies Jēzim! Tā, pagaidi, kā te varēja? Request money? Pilnīgi viss man ir, gan tas, gan šis, man ir nauda un daudz biks. Ja man jau tāda, kas es būtu dzīvē bez re, teik, ka būtu bombs, kas nevar atļauties speķ, nevar nopirkt zeķus un seš tuneli uz treps, tās bombs, kas runāšanas vietā kaut ko šveps, bet man ir reps, tagad ik dienas dzēr šveps, redz, es jādu kartu, request money. Par ko? Šis jau nav tas? Es nesaprotu. Es tiešām nesaprotu, kā šeit jārīkojas ar šiem... Ai... Kaut kur te bija, nu... My account... Elab, kāds starpība! Es tiešām nezinu, es nevaru palīdzēt, for real. Tā, gribēju noziedot, bet laikam nekā, nu fuck this shit, nu. Šis tagad 5 eiro būtu tagad bijuši. Tāpēc, ka 3 vai 4 cilvēki gribēju ziedot. Ej, galīgi, man žēl, ka tā, es tiešām nezinu. Varbūt nākamajā reizē mēs kaut ko atradīsim, kā tur var. Man ar, sveiki puiks. Oh, gribēju noziedot, bet laikam nekā. Ej, bet tas man liekas, zin kā ir? Vienkārši raksta, o, es gribēju, bet, ai, nu, piedod, nu, neies. Ej, nu, mēs esam yes, jā. Oi. Ej, bet kā tur viņš dabūja tādu link? Par kas? Nu, tad neejošu. Ja tas, ja viņi dirš. Kā viņi iegāja caur to linku un parādīja to? Es, šis, fuck. Man tas pats paskatīties screen Ortunado atsūtīja. Tev tur bija... Nu, es neko nekomentu. Labi, nekomentu, tad nav ko. Ja viss būs ideāli, tad... Visu nomērīsim ar lineālu, tieši tā, tieši tā. Šis nevar... O, kāds redzēj! O! Kāds redzēj! Kādam bija kāds ritīgi štengers. Tā, nevar redzēt facecam priekšā, tās ir ļoti labi, ka neredz. Tā, tagad mēs zinām, ko viņš vakaros nodarbojas. Ē, pa to jau nevienam nav jāsaka. Brīvākas rokas, steam tip. Gribēju miljonu noziedot, ai, cik žēl, vec! Ieliekat arī Alien Isolation description linku. Ieliks, jā. Ko? Pagaid, description linku? Pagaid, ko? Pagaid, ko? Es nezapru, pa ko tu runā, vecīt. Es domāju, viņš gribēja description. Čuvāri! Pagaid, jau, ok, tu svētais, jēs! Iemet bankas kontu! Pagaid. LV hubā. Ē, ja jums tas palīdzēs, es varu, protams, to izdarīt, jā, bet, nu, kur ir mans maks? Kur tu man mak nobāl? Tev vajadzējām pēc tam. Sūrīt, viņš zog man mak! Ē, nu, ja man zakt, tad var zakt. Es nu, reāli nezinu. Tu... Ne jau tas! Šitas NBA maks! Ak, dievs, mūsdienas šit cilvēki. Tātad, bankas konts, jā, jums ir vajadzīgs bankas konts. Es nesaprotu, nu, priekš kā... Man bija vienā vēstulē, bet tu es... Ā, es zinu, kā es to iz... Ā, nē, labi, es tā nedarīšu. Jā, jā, šis ir mans vēstulē. Gari jāraksti. Nei, PayPalu vajag. Nu, bet kā? Es nesu... Pagaid! Jūs, kas jūs vispār esat tantāļi? Jūs vienkārši, jūs ejat savā PayPalā, jā? Un jūs rakstat, send money. Saprotiet, reku, mani vaļā, reku, skaidri. Send payment. Iejams, jāiet iekšā PayPal. Send payment, reku, cū. E-pastu. Jūs rakstat manu e-pastu, kas ir fucking... begacenters@inbox.lv begacenters@inbox.lv Jūs uz šīs adreses sūtiet, reku, jūs uzrakstiet amount. Šitik. Euros, vienalga, ko? Dolāri. I'm paying, I'm sending money for family and friends. Ko? 3,4 miljonu. Ui, tu galīgi maksimums. Un viss problēmāts ir atrisināt. Tā kā mēs atrisinājam problēmu. Tā, kas tālāk te ir?
aprakstu līgu nobrauc, tu izskaties pēc armīnieka, bet kas viņš pēc hitmēna? Nebija domāts, kā apvainot. Ne, PayPal vajag daži liek... Labi, jaunieši, es eju mācīties beidzot. Ē, tad jau mēs arī tūlītiesim prom. Varbūt no šeienes pagaidu ko? Mans reps, jā. Mans reps, šis ir tāds pagaidu, reps. Es nesaprotu. Nu kā jums jābūt jums savam, nesat, jums ja jums jāju. Nav savs PayPals, jūs nevarēsiet neko sūtīt, jums jāielogojas un es tikko rādīju, vienkārši send payment. Ko mēs te runam? Pa naudu, kurš reāli sūtīs naudu? Neviens! Neviens nesūtīs. Vendor match, I'm back, vecīt! I'm back and I'm black. Tā. Būs kaut kur stundu, garš divu stundu jau tā. Viens stundu, 55 minūtes. Bet tu aizrāvas, nu nevar panēt, zēr, jūs esat es tik rūt, jā. Es nosūtīju Snow Rocks. Nopietni. ja tā būs, tad es nezinu. Tu visu redzēsi, jā. Tad es zinu, ko tu... Nē, nekas nav. To nedrīkst redzēt. Es nezinu, vai tu sūtīji vai nē, bet ja tu sūtīji, paldies, vecīt. Ano mams PayPal var? ja tev mamma nezin neko, tieši kas tā. Tas tāds ir? Saprat, vienkārši, tas ir vienkārši diezgan dīvaini piedzīvojums. With Twitch. Stream? Kur tas ir? Paka, kas tas ir? Es nezinu. Autoraz. Man kakls savrēl. Lekam, tas ir decides... Ko? Naudi, ķipa? We are happy you decide to give stream tip. We try and we hope that after some short this short tour you understand your control panel next. Ko kāds sakars tev nav uzies? Today's the dashboard holds information and information is financial. Kas? Cyber now. Kā es varu? Kas tas ir? Es neko nesaprotu. Get started. Just gas. Ko? Ķipa, moši savu šeien nav, ķipa, var sūtīt. Kādu? Invoiced monthly. Caur learned. Ko kāds sakars bija? Nifigā es nesaprotu. 2% calculated using. Ko? 2 transactions. Billing information. Ak, tu svētais Jāzeb, es taču neko te nesaprotu. Tur ir jāsēž un... Uzraksti, kas tas ir? Kas tas ir, jā? Kāds purpose tam ir? Donate done? Anotēta var? Cik daudz tomā tu jāpēd, lai sāktos profesionāla dzērāja karjera? Pagad, cik daudz tomā tu jāpēd, lai sāktos... Karāč tā... Tas... Jā, tas savs augstīgs. Nu, es nezinu, kas tas ir. Pagad, es varu atbildēt šito. Es teikšu 15 kg. Es teikšu, divu skeču buņš. Tā, caur to var pārskaitīt. Caur to var pārskaitīt. A, kas tur ir? Tur jāaizpildi informations, ķipa. Pa viņu nav jāmaksā vai? Tur nezinu. Norbīt, ja kakliņš sāp, tad jums abiem jāņem 0,7. Mēs ir izdzērāt. Ir izdzērts viss 0,7. Man ir cits 0,33. Labi, šis streams beidzās, es eju mirt. Visi ir beidz. Es vakar skatījos filmu The Purge 2, jā. Paldies. Oi, man patika tā filma, jā, bet prikols bija tāds, es... Tas cilvēks, kas izdomāja to filmu, to scenāriju, jā, es nezinu, ar ko viņš domāja, bet čistā es nezinu, kā var iedomāties kaut ko tādu. Ei, bet zinu, viņam maksā pat, jā, es zinu to filmu. Kā? Viņam es maksā pat, jā, nu. Bet... Nu, no vienas puses nav slikta ideja. Būt jau krūt. Nu, tas ir ilgtermiņā. Pasaulē krūt. Jā. Man tas nebūtu krūt, ja man te pie durvi un kāds nāk. Es nezinu, ja es nekam raudāt sākt. Tur būtu divas izvēles. Vai nu pacei, vai nu mirst, jā. Šo. Tā, kas te vēl ir? Kad nosūtīju. Es nesaku, jūs reāli nosūtījāt naudu? Es neredzu neko. Tas ir... Čista, what the fuck? Tas ir diezgan interesants
Pu $2! Oi, veci, tu valsties! Ej, gali! Pagad, te nav nekas. Nekad neviens tā nekad nosūtīs nav. Nekad neviens. Andris Pogls ir reāli pirmais cilvēks. Tas ir... Kas ir donētojis. Tas ir kaut kas... Viens Eriks. Tas ir... Ej, gali, šitā jau varētu... Šī dzīve sāka iet uz labu pusi. Tieši tā, blus. Tā, nu to es neiešu ārā, tā. Kad nākamais stream gaidāms? Groče, ir prikols tāds domāt, cik pēc... Man liekas, es nezinu, 5? Ik pēc 4 streame. Groče, katrs, nu teiksim, 5, 10, 15, 20 MMS raidījums tas ir... Būs live stream, jā. Tātad, cik sanāk tātad, jā, ir reiz mēnesī. Jā, kaut kur ap to. Es nezinu, vai vajag biežāk, vai vajag retāk taisīt. Nu, es domāju, ka retāk nē, reiz mēnesī reāli tas ir labākais variants. Live stream taisīt, jo es nezinu. Tā kā, jā, precīzi mēs nevaram pateikt, kad būs nākamais live stream, bet nu visticamāk tas būs MMS numur 10, jo šis ir numur 5. Tā, kas te vēl ir? Tā. Aha, gray face, no space. O, veči, nu jānosina. Tiešām jānosina. Jāiet uz vecerīgi. Jāiet paēst kaut kas. Cik cilvēki skatās? 23 cilvēki skatās. Nu. Jo biežāk ir... Bet jums jāsaprot tas, jā. Ka tas dod tādu motivāciju dzīvot, jā. Tieši tā, kaut ko turpināt darīt. Tieši tā. 23 cilvēki tiešraide. Tātad, bet kopumā tu redzies vēl vairāk, varbūt ne tiešraide. Saprotat? Jā. Tas vienkārši, tas sirdī, sasilt sirdi. Jā. Tieši tā. Tas reāli motivē darīt jau. Jo kā jau es teicu, es domāju, ka šo stream skatīsies, es nezinu. Nu, maksimums 5 cilvēki. Jā. Bet nē. 20 cilvēki, 20 stabili. Tā pat arī to loterijas videoklipu domāju, ka skatīsies. Jā, es domāju vispār par 15, 10. Es domāju 20 maksimums. Figu 37 pat bija. Tāpēc saprotiet, tas vienkārši, tas ir motivation, that's the motivation. Jūs varētu uzrakstīt komentāros sūdi, bet tas ir motivation, saprotiet? Jā. Uztaisiet vēl viens spoku pilsēti. Pasagiet, kur... Es jums pateikšu kaut ko pa to spoku pilsētu tātad, jā. Tas tā nobeidzinām. Nu šis, jā, šis ir for real. Tātad. Es nezinu, varbūt tie, kas, karoči, šis ir tiem, kas tic, jā. Pa to visu lietu, jā, pa tiem spokiem un visiem. Karoči, bija tā, ka reāli tur bija kaut kas, jā. Nu, tur var dzirdēt, ja jūs uz austiņām klausaties uzmanīgi, šī taistaisat acis ciet un klausāties, jūs dzirdēsiet kaut kāds neparastas skaņas, un tie nav nekad dzīvnieki, tie nav nekad kukaiņi, tie nav, kas tur vēl sienāši tur teica, sienāši visu laiku tur dūca. Bet tur bija citas skaņas, tur bija rūcoņas, tur bija, nu, es neko nestāstīšu pa to, jā. Bet tas ir cilvēkiem, kas tiešām ticēja, ka tur tiešām tā arī bija viss. Groče, kopš tā videoklipa, es nezinu, tā kā melna līnija, vienkārši saprotiet, man dzīve gāja šī, tā pamazām uz augšu, un pēkšņi pēc spoku pilsētas viņa aizgāja šī. Es nezinu. Šī tā, gāja tā? Pšš! Tieši precīzi vienkārši, visur sākās visādas problēmas, visādas sūdi notika, viss, kas varēja būt vienkārši notika, gan policija, gan vecākiem darbā. Skola, manai mātei darbs vairs nebija. Pēc tam man meiteni pamet. Viss, karoči, viss skola problēmas, vienkārši aktu jēziņi. Saprotiet, viss vienkārši nāc virsū. Un man cilvēks teica, jā, es prasīju cilvēkam, un viņam esot zināms, ķipā, kas sauc tos? Parapsihoterapeita, nu, karoči, es nezinu. Karoči, tie cilvēki, kas ņemās ar visām šīm dvēseliskām lietām, jā, viņa iesot pastāstījusi šo situāciju un, ķipā, teica tā, ka mums jāizdzēš viss materiāls, kas mums ir datorā pa to spoku pilsētu, ka viss jāizmirst un viss jāizdzēš, ka tas viss, tā ir viss pagātne un, ka tas arī ir visticamāk no tā.
un kamēr tas netiks izdarīts, nekas nemainīsies. Es, protams, neticēju. Es domāju, nu tas tu vāksies, tas ir tikai videoklips, jā. Bet, es neko negribu teikt, ka tā arī ir, bet es vienkārši saku faktus, jā. Es tiešām izdzēsu no datora, jā, šos spoku pilsētas failus, jā, visus, kas man bija saistīts ar... Man dzīve vienkārši saka, kā taukšu atpakaļ. Es jums reāli saku, man dzīve ir ideāli palikusi viss. Vienkārši tā kā agrāk bija visu laiku. Vienkārši perfekti, es nezinu, vai tas ir tiešām tā arī ir. Vai tas ir kaut kāds sakritības, bet... Es vienkārši saku, ir. Un galvenais, ka es neesmu vienīgais, kas... to izjūt. Tieši tā, sabrot, ja viņam vienam tas būtu, tas varbūt nebūtu. Tas tieši tā. Sabrot, tieši tas pats bija, vienkārši viss gāja totālā pakaļā. Tieši pēc, tieši uzreiz burtis pāris dienas pēc tam bija tāda mēs, nu vienkārši šķistā skola, ģimene, lieca policija, kāds sakas, bija vispār pilni tieši lietas. Tieši tā. Vispār bija sajūta, ka tu pamodies, vienkārši bija tāda pesimistiska sajūta. Kas tev, un saprat, tad viņi labi dziesmas, ka... Saul Parkins Daugava. Ok, jā. Ne, tad nedrīkst viņi. Bet jā, un tas bija nerā, un tad bija tā, ka kaut kā apmēram... es dabūju cieto disku no viņa, un es sāku sūtīt pavisam nesen septembra beigās, un ne, ātrāk pat kaut kur ap spēku pilsētas... ap spēku dienas laika. Es sāku pārsūtīt tās lietas uz to cieto disku, un es pārsūju to Spoku pilsētu, un no lielā datora izdzēs. Un pēc tam es arī izdomāju, viņi izdzēs no turienes, nu tās, tos korumpētos files. Corrupted files. Un divas dienas pēc tam notika kaut kas tik nereāls, ka roče, nu garš stāsts saistībā basketbola, jā, bet nu tas ir garš stāsts, ka roče. Bet jā, viss sāk iet uz augšu, viss sāk, saprot, pat sapiņi, pa kuriem ne, sapiņi sāk piepildīt, viss sāk reāli, viss, kāds... viss notiek, tu domā, blin, es jau dzīvot! Tu sēdi vienkārši un domā, kad beidzot atkal būs sūdi? Tu domā, blin? Kad, bet nav? Sūdi, man bija tāds sūdi, reāli to fizika, es trīs darbi man bija jāizdara. Es domāju, nu tas ir neiespējami, bet es visu izdarīju. Es saku, vienkārši... Viss vienkārši notiek, es nezinu, man augstākie spēki kaut kāds sāk palīdzēt vienkārši. Dzīve vienkārši perfekta. Tieši nekas, nu nevar nekas būt, visi iet uz priekšstāju. Tāpēc es jums saku visiem, kas šo skatās, visiem faniem, visiem labiem cilvēkiem, normāliem, šiem 22, kas tagad tiešreiz skatās. Es jums saku, esiet pozitīvi, esiet izpalīdzīgi, palīdziet visiem saviem draugiem, neskatoties ne uz ko vienkārši dariet, tas viss atmaksājas. Tas nopietni atmaksājas. Nehejtojiet nevienu. Ja jums nepatīk, vienkārši neko nesakiet, ejiet prom, nerunājiet ar viņu, bet nevajag teikt, bļaģ, jūs pideri smirdat. Jums labāk no tā nebūs, jums, es saku, jums reāli būs sliktāk. Jābūt pozitīviem, Tāpēc... Jāsmaid, jāpriecinās. Viņš pateic viss, ko vajadzēja pateikt. Tad viss nāks, viss atmaksās. Un jūs viss, kas skatās, ja jūs esat tie reāli, kas arī uzlabuši to visu. Tieši tā, redzot, tieši tā. Jūs vispār šeit esiet. Jūs, jā, vēl, ka jūs kaut ko rakstāt vēl. Saprot, es gribuši dzīvot. Kas jūs tev vajag savu vielo kanālu? Es drīzumā kaut kāds sākšu publicēt savā YouTube kontā, jo es varu normāli likt iekšā vidīgi beidzot tagad. Gan jau būs. Tur jau video vidīgi. Jā, bet teiksim arī par to naudu, jā. Protams, mēs varētu streamot tur, nezinu, piemēram, Alien Isolation, jā, iznāca nesen. Es reāli nevaru viņu streamot, jā, tāpēc, ka man nepavilks. Man ļoti raustīsies. Tas streams nebūs derīgs. Tāpēc ir vajadzīgs labs dators, ideāls dators, jā. Bet kur to datoru dabūt? Nopirkt. Apa, kopirkt? A, kur tu naudu dabūs? Naudu, kurī? Nav. Nav. Tāpēc es jums saku, viss būs, viss notiek. Es šo videoklipu skatīšos pēc diviem gadiem, un tad es domāju, bļāviens, kāds es biju bombs tad. Tieši tā. Pēc gada varbūt pat jau. Saprot, viss iet uz augšu. Viss iet uz augšu. Katru dienu galvenais jābūt mērķim. Tieši tā. Saprot, jābūt mērķim. Pamostoties. Un vienkārši tu jūti, ka, bļē, tu padomā, viss, kas, saprot, viss ideāli, viss iet kā vajag, saprot. Tieši tā. Pat arī jūtumā par to pašu jūtu padomāt. Mums vēl pirms pusgada bija 800 abonētāji. Tieši tā. Cik tagad ir?
2200, tūlīt pat mums tas ir mirējā. 7 cilvēku. Pa pusgadu. Mēs reāli sasniedzām to paši, paši saviem spēkiem. Mēs nevienam nerakstījām. Lūdzu, abonē mūsu kanālu. Tieši tā. Lūdzu, nāc. Un arī mēs nebija jūs, kas izplatījāt video, ko jā, jūs saprotat. Tieši tā. Daudz cilvēku vienkārši atbalsta, patīk. Un tas ir prieks. Tas ir prieks, ka Latvijā ir tomēr cilvēki arī ar pozitīvu uztveri, kuri var pasmieties par kaut ko. Tieši tā. Nedomāt par darbu visu laiku, par skolu, par problēmām. Bet vienkārši pasmieties. Pasmieties kaut kādā par to pašu skolu, pasmieties par jūsu problēmām, pasmieties par darbu. Tad jums dzīve kļūs jautrāka. Es ļoti ceru, ka jums katram, katram paliks šitāda mentalitāte un ka katram no jums būs tikpat labi, kā piemēram es tagad jūtos vai pat vēl labāk. Viss būs. Viss atkarīgs no jums pašiem. Laikam varētu beigt, laikam, ne? Jā, jābeidz, jo es šausmīgi uz tualeti iet. Fauns jau ir vaļā, pirmie ziedējumi arī tieši tā. League of Legends vēl būs? Nē, nebūs, mēs nestrīmosim šodien spēles. Uzraujot kādu anekdoti, mēs... Man, ja es godīgi... jau godīgi, es nekad dzīvē neesmu zinājis nevienu anekdoti. Tieši, nē, labi... Es esmu staigājuši anekdoti. Vienu anekdoti, kad es vēl, es pa futbolu, vienu anekdoti, es nekad dzīvē nevienu cik neesmu. Ei, bet tā ir personiskā, saprot, tā ir tavējā, nevis to, ko visi zin. Tā, tad šī ir, es tu tam pateikšu, tā, dēls atnāk mājās. Un atnāk pie vakara galda ar ģimene, pusdienas, ne vīriets atnāk, kāds dēls, šādā mājās. Pie galda ēda ģimene pusdienas, es sieviņam jautā, kā tā bija spēle? Bija ideāli, es iesu divus vārdus. Sievi jautā, jā, kas tā bija rezultāts? 1-1. Saprati, priko? Jebam, viņš iesiet savos vārtos, viņš iesiet pretnieku vārtos. Tā ir vienīga anekdota, kāda es zinu, tā es esi tā futbola, un tāpēc vēl tas ir tā. Jā, laba anekdota, vecīt. 2 eiro es tev par to maksāšu. Tā. Vispār fakts, ka atrast sportiku par saprātīgām sumām, vismaz 8 gigrām, nerunāju par 16, ir grūti. Rams nav svarīgs. Man datorā ir 12 gigabaita rams, un tas pilnīgi neko neietek. 8 gigabaita rams ir pilnīgi pietiekams. Pilnīgi pietiekams, es jums saku. Bet, un jā, par tām sumām tiešām var par saprātīgām cenām. Galvenais ir videokārtu un procesu. Ja tas ir labs, tad viss ir labs, tad jums ies viss ideāli un viss, un jums neko nevajadzēs, un pa 1000 eiro var atrast ļoti labu datoru, bet tie ir 1000 eiro. 1000 eiro uz ielas nemētājs. Citiem 1000 eiro vesam gadu jākrāt. Es par 1000 eiro varētu nezinu, ko izdarīt vēl. 1000 eiro, lai sakrāt, nebūtu jāēd gadu normāli. Tas būtu 3 reizes dienā jāēd. Oh, Dievs, es to nevaru. Tad būtu super skinējis. Tā kā uķis, Langšteins. Tā, Norbert pakaļa nesāp no tās reizes, kad kasīši tevi noslānīja. Ā, tie videoklipa laikam, ja? Jā, The Whip. Vien kā es slānīju. Ne, pa jokam. Jūs domājat, tas ir joks, tas ir for real. Ritīgi slāni. Tāpēc viss tā nav krūtis, jo gailim nav roku. Video montēšanai ietekmē. Tieši tā, jā, video montēšana. Ne tikai video montēšanai, bet, nu... programmā. Bilžu taisīšana, teiksim, visāds, nezinu, arhitektūras programmas un visādām, nu, viss šitādas lietas, jā. Tur rams ir vajadzīgs daudz, bet es jums saku, 8 gigabaiti ir pilnīgi pietiekam. Ja jūs, protams, gribat, lai jums ātri samontējas vidiks, 16 gig, 32 gig, PewDiePie saka viņam, 32 gig rams ir viņam pa 30 minūtēm samontējas videoklips. Bet ne tikai no RAM tas ir atkarīgs, videokārtē arī. Tā, kāpēc viss tā, jā, tu jau, tu lasi, the best stream ever. Es nesaprotu, kas tur best ir, nē, pilnīgi nekas. Es varu kā? Pateikt to lietu, es saprotu. Saprotu, tu nevar ar to pateikt, ja tu nezini sev kā cilvēks, saprotu, tu nevar pateikt, kā tu esi. Bet tas ir brīnums, visu laiku viss kaut ko nodirš, es nesaprotu. Tagad viss saka, ka ir ideāli. Kādi jums telefoni? Pagājā, es parādīšu savu. Ej, viņam krūts screenshots, es arī tādu. Pērķēšu ēpu!
Pērciet šo app pa 250, es ir neatceros, kur es viņu nopirku. Ā, jā, mēs esam uz ielas. Jā, kāds ir jūsu mīļākās NBA komandas? Ē, man vienmēr ir un būs Lakers. Nu, man Celtics vienmēr ir un būs. Sapot, jā. Man ar 4 gig pilnīgi pietiek, 64 gig, tad jau ir DDR4. Atšķirība, kam izmanto datoru, jā. Tieši nu jā, ja skatās porņiks, tad var ar kaut kādā... tad var ar 512 megram. Nu, nu HD porņiks, tas neskaidrs. Nē, nē, es nesaku, bet tā kā es biju sīkāks, un es lūrēju porņiks, man nav fika HD. Es gribēju porņiks redzēt. Tad, kad biju sīks, tad jau vispār nebija HD. Nu jā. Tad bija 480p vislielākais. Bet tas pat raustīja. Man liekas, man bija 50p. Nu, 3GP varbūt tā arī bija. Šausmi gribēs uz to. Spēlēm datoru, es tev saku, tev vajag GTX. Jā. Videokārti. i5 minimums. Bet RAMs? 4 GB, tas ir minimums 4 GB. Vēlams ir 8. Jā. Es nedomāju, ka 8 GB ir baigi dārgi. Ko? Rebeka? Rebeka? Rebeka! Rebiņ! Neslēpies aiz tiem aizskariem. Bija omaķi. Lāk! Kas? Viņa pa logu izlēca? Viņa pa logu izlēca? Jā! Tu gali! Ej, Rebeka pazud, viņa pa logu izlēca ārā, piedod. Jā! 2 stundas un 15 minūtes. Ak, jēziņi! Bija plānots stundi. Nu, plānots bija. Ziniet, mēs jau varam strīmot arī visu dienu, tas pilnīgi vienalga. Bet saprotiet, kāpēc strīmo tik maz, tik īsts laika, tāpēc, ka... Pēc streamiem mēs vienmēr liekam YouTube'ā, un YouTube'ā cilvēkiem nepatīk, ka liek tik gars videoklips. Pusstunda ir labs variants, jā. Stunda tad var būt, jā, viņi var būt noskatīt, bet 2 stundas es šaubos, ka šito videoklipu kāds noskatīsies. Nu, YouTube'ā? Nu, YouTube'ā, es nezinu, varbūt superfan vienkārši, viņi uzliks fonā un... Atkal, kur jūs mācaties? Nu, jēziņš, es tikai piekto reizi jau šo uzdodas. Gribat rupmaizi, jums garšo vispār, es savu drēbu skapu izkrāmēju un ņemēt tur maizi. Man ir rupmaizi, piedod vecīt. Esmu dzirdējis, ka i7 spēlēm nav vajadzīgs. Tu esi slikti dzirdējis, i7 ir vajadzīgs. Ir vajadzīgs, jo ir dažādas spēles. Ir spēles, kur ir vairāk atkarīgs no graphics processor unit, jā. Un ir spēles, kur ir vairāk atkarīgs no procesora. Teiksim, procesoram... Es nevaru, man liekas, uz sitienu. Man liekas, The Witcher. The Witcher 2, jā. Man liekas, procesors bija galvenais. Videokārta bija otrajā pozīcijā. Bet, piemēram, nezinu. Nu, kaut ko citu, kaut kādu citu spēju. Nu, nezinu, Bioshock Infinite kaut ko. Nu, tur ir... nē, pagaid. Nu, labi, kāds starpība. Vienkārši fakts tāds, ka ir gan tā, gan tā. Bet, protams, labāki, lai tev ir ap 2. Jā. Gan tās labas, gan tās labas, bet RAM es neredzu jēgu pirkt 16 GB, ja tu spēlē spēles. Priekš kā tev to vajag? Pilnīgi tev tas nav vajadzīgs. Tieši tā. Bet dators, jo labāk dators tu dabu, jo labāk saprot. Jā. Ja tev ir iespēja, protams, dabūt 1 000 000 GB RAM, nu ņem. protams. Ņem, kāpēc ne? Tā, cik skatās, ko 20 cilvēki? 23 cilvēki, tā negribas beigt, jo tik daudz cilvēku skatās. Kā tas var būt, vienkārši, es nesaprotu. Bet ir jābeidz. Ir jābeidz. Ir jābeidz, jo jāskatās dažādas filmiņas. Tie, kas varbūt redzēja tur stāv jau browserī. Labas filmiņas. Tā, kas tur... Iemaksājiet, bet... Ja mums savus telefonu numurs, mēs jūs draudzenes atradīsim. man nedara kur katru, man vajag skaisti, jā. Davai, puikas... Ja skaisti var, tad... Ja tu var dabūt skaisti neiten, man draugos... Var pateikt gads, jā. 17 līdz 23. Jā, 17 gadi, jā. Čista, man ir tieši tāpat 17-23. Vecāk nē, jo tad viņas ir pārāk nopietnas, un tad... man nepatīk nopietnas sievietes, viņas ir fū. Ir jāmāk smieties, jo tu nemāk smieties. Davai, peace!
pat mīli un karoče. Mēs laikam... Paldies, ka par ziedojumiem tiešām tie bija... Tas bija šoks. Ē, $2, 1 eiro, ē, tā ir reāli... Tā nav, tas ir vienkārši cilvēki paši vienkārši paņēma un vienkārši atsūtīja, saprot? Tas ir ideāli. Var skaista. Tas ir šoks, nu, uz priekšu. Bet man draugus var atrast. Jā. Labi, tā, paldies. Labi, tiekamies nākamajā streamā, es tiekamies, nezinu, kas tas būs, vai no MMS, vai nu varbūt LOL, bet tad redzēsim. Stabili, ka būs League of Legends kaut kāds streams, kur mēs spēlēsim, bet taisni šitāds sarunveidīgs MMS, taisni tas, man liekas, būs desmitais, bet par to jūs tiksiet informēti mūsu kanālā Fanface TV YouTube'ā. Tieši tā. Tā kā... Labi, abonējā Fanface TV, izplatiet videoklipus, sekojiet Twitterī. Paldies. Es to darētu, stay paldies. Stay safe, neslimojiet ar Ebolas vīrus. Jā, un be positive. Un piepildiet sapiņas. Tieši tā.